Jauna pirmdiena, jauns podkāsts, karsts. Šajā epizodē tikāmies ar EV, lai parunātu par to, kā EV rakstīja vēstures stundās, par Assassin's Creed, par to, kā radās Timeless, par to, kā EV gāja Baldonē, par EV 2018. Gada krājumu un par to, kāds mums visiem trīs bija 2018. Gads. Klausāmies! Šis ir karsts. Mēs tagad darām šito telpās, mēs atrodamies kars fucking telpās. Un ziniet, ko mēs darām šajā brīdī, mūsu nākamais īpašais viesis, tas ir EV. Dāmas un kungi, zēni un meitenes, rīmas kopā šodien ir podcasts kars. Un šodienas īpašais viesis ir neviens cits kā Ejo, what's up, kars. What's up, Jēnos? What's up, Abra? Yeah, boy. What's up? Jūs neredzējāt, bet mēs tikko sarokojāmies. Shaking. Hip-hop style. Yeah, hip-hop style. Tā ir hip-hop sarokošanās. Hip-hop shake. Wake and bake, hip-hop shake. Tālūk. Yo, EV. Yeah. EV pie mums ir klāt. Runāt varam sākt, kā saka. Parunāsim. Mēs pēdējo reizi, kad mēs tikāmies šeit, šajā settingā, klāt bija arī Zirnis, un mēs parunājām vairāk tieši par Ghetto Games notikumiem un norisēm, un nedabūjām parunāties atsevišķi ar jums džekiem, ko notiek, kas ir, kas jauns, kas karsts. Un tagad tev noteikti ir viss kaut kas, ko cits pastāstīt, jo tev vienliekas, tad, kad mēs runājām, tad vēl viss tev bija tikai tapšanas stadijā un vēl tikai apstrādē. Tagad laiks ir pagājis un ir parādījušās lietas, jā. Tev ir krājums iznācis. Iznācis krājums, jā. What's up with that? So, man ir iznācis krājums ar nosaukumu 2018. It may be a little bit confusing dažiem cilvēkiem tādā ziņā, ka kāpēc, lai nosauktu krājumu 2018. 2019. gadā, jā. Man bija ilgas diskusijas gan ar savu menedžeri, gan ar savu meiteni par to. Un ļoti daudziem draugiem, viņi man teica, viss laid ārā ar 2019 nosaukumu, bet iemesls, kāpēc izlaidēt 2018, ir tur tā nozīme, ka tas ir par pagājušo gadu. Mm-hmm. Tomēr visas materiāls lielāko ties, kas tur ir dzirdams, viņš ir, vai tie koncepti ir iesākti pagājušo gadu, kaut kas sākts rakstīt pagājušo gadu, vai arī lielākā daļa beat ir atrast pagājušo gadu. Un, protams, tur ir pilnībā daudz svaigi treki, ko es gribēju nolikt arī blakus, teiksim, kas ir 18. Gadā ierakstīts, teiksim, kaut kāds zem Parsec, Destruction Mode, blakus tam, kas ir ierakstīts 19. Gadā, kas ir kaut kāds instinkts, laipni lūgti, policija brauc un viss kaut kas tāds. Jā, jocīgi būtu nosaukt par 2019, kad viss ir noticis iepriekšējā gadā. Būtībā jā, bet teorētiski reperi ieraksta albumus pagājušajā gadā, kamēr apstrādes process notiek, reizien paiet tas gads, mēs joprojām liekam release date tajā, kurā viņš tieši iznāk. Bet ja mēs runājam tādā nozīmiskā līmenī, tad 18. Gads iemesls, kāpēc arī to nosauc, pēc tas attīstības posms, kā es vispār centos, teiksim, arī redzēt, cik tālus var iziet ārpus pats savam arī robežām, cik daudz es varu pamēģināt stilus, jo lieta par 18. Gada krājumu, kāpēc es arī silti iesaku vairākiem cilvēkiem noklausīties, kas varbūt nav par mani iepriekš dzirdējuši, ir, tev var nepatīk 90% no krājuma, jā, iespējams, bet 10% ir tāda, ka tu vari atrast sev dziesmu, teiksim, kaut kāds stils vai kaut kāds skanējums, kas tev pašam var patikt. So, hell yeah, es noplikošu savu krājumu vienreiz, tu varētu noklausīties. Noklausīties krājumu no EV. Un 18. Gads arī tāpēc, ka daļa no satura un notikumiem, vai nekuras tu esi aprakstījis, ir notikuši 18. Gadā. Yes, sir, viennozīmīgi. 18. Gads bija... Viņš bija
interesants. Teiksim tā, vienā vārdā nevar īsti pat aprakstīt. Es padalīšos ar citātu, un man šķiet, ka mēs visi trīs spēsim ar to relētot. Varbūt arī vēl kāds, bet Skutelim tagad vai nekad bija labas rindas par to 18. Gads līdz šim iet zigzagā. Kā tur bija? Brālīgi. Likās redzēts ir viss, bet brālīgi tie ir trakāk nekā pirmī. Jā, tā kā ir 18. Gads ir bijis interesants gads, un es klausoties tev ierakstu arī ir tāda sajūta, ka tev daudz kas ir noticis 18. Gadā. Jā, jā nu... Varbūt mēs varam padalīties, kas mums katram noticis 18. Gadā. 18. Gadā. Nu, tev jau īpaši, tev par to ir vesela relīze. Vesels krājums. Jā, jā. Labi, sāksim ar to, ka man bija milzīgs pagrimuma mirklis radošajā dzīvē. Mm-hmm. Tas, man liekas, tas, kas arī uzsāka visu šo ideju par krājumu. Jo pirms tam man bija tāda lieta, ka es cilvēkiem solīju visu laiku, mums trīs miksēs, nezinu, vai abri varbūt to atceries. Jā, es atceros man bija tāds laiks. Es gribēju vienu angliski, vienu latvisku un vienu pilnībā pie atsevišķas. Mm-hmm. Tā kā, jā. Un man bija radošais pagrimums, es kaut kā vispār nejūtu sevi iedvesmu nerakstīt, es nejūtos personīgi labi, es nejūtos labi par to, kā izklausās mana mūzika, es pats klausījos un man vienkārši nepatika ļoti, tā kā pašam tas skanējums, varbūt kā jums ir nepatika, man pašam nepatika. Un, tieši pagrimuma mirklī, kas ir vēl saistīts ar vairākiem notikumiem personīgajā dzīvē, jo liela daļa notikumu, ko es arī aprakstu, tie ir notikuši maniem tuvākajiem cilvēkiem. Viena rindiņa, kas netika arī izlaist no krājuma, I got family with and without my bloodline. Mm-hmm. Es esmu cilvēks, kas ļoti jūt līdzi saviem tuvākajiem cilvēkiem. Teiksim, ja manam labākajiem draugam vai labākajiem draugiem es ļoti, ļoti slikti, es ļoti to jutīšu bez maz vai kā uz savas ādas, jo es gribēšu, lai viņiem ir viss tas labākais. I'm trying to be a selfless person. Protams, visiem cīņa ar savu ego vienmēr. Bet jūtot līdzi visam, kas noticis apkārt, man nevar teikt, ka tas nācis par sliktu, jo vismaz ir tas parastais ne stereotips, bet ir zināms, ka māksliniekam reizēm labākā mākslinā kārā, ka viņš jūt sāpes. Mm. Un diemžēl vai par laimi, tā kā tāda katarsa, tā tāda attīrīšanās, tā kā tu raksti par šiem notikumiem, un ja tu to dabūji nost no sevis un uz lapas, ir tāda seju, ka tu esi nogājis veselu gabalu, milzīgu periodu, mm. Tāpēc man arī vēl likās, ka tas būtu stūbu savu par 2019, tas būtu kā gala mērķis, you know, mm. Bet gan kā noiet to ceļu, kas ir šis 2018. Mm. Yeah. 2018 kilometri. 2000. Jā, kaut kas tāds pilgrimu ceļš, jā. Yeah. Jā, 18. Gads, nu, radošā ziņā, viss kaut ko nācās piedzīvot, kā saka, zigzagā, vai ne, jo ir bijuši gan liela kāpuma, gan liela krituma kāpumi radošā ziņā, bija vairāki spēcīgi momenti. Kars parādījās 2018. Mm. Gadā, un ne tikai, un... Nu, radoši arī sanāca nokļūt līdz brīdim, kad sanāca reāli izdegt. Nu tā, reāli izdegt, kas izdegšana tā ir nopietna lieta. Shoutouts visiem džekiem un dāmām, kas intensīvi strādā pie saviem radošajiem projektiem un riktīgi turam sevi skaidrību un neizdegam lūdzu. Nepalīdzēs nevienam. Jā, sanāca izdegt, sanāca tad bišķi sevi palasīt atpakaļ kopā. Šādu tādu notikumu, kas bija arī tuvāko draugu un ne tikai lokā, nu, kā saka, dzīve notiek un dzīvē pārmaiņas un visi savstarpēji saistīts, tā kā jā, 18. Gads bijis liela pārmaiņa gads un pārmaiņas sevi ietver gan pozitīvas, gan negatīvas pārmaiņas, tā es varētu teikt. Kā tev, Jena? Man 18. Gads bija ļoti skaists. Man šeit es diezgan precīzi arī aprakstu vēstulē, mm. Kāds bija mans 18. Gads. Protams, ar zemtekstiem par visādiem notikumiem un tam līdzīgi, kas man ir atstājuši kaut kādas pēdas manī un ar kuriem man bija kaut kā grūti dīlot, bet viennozīmīgi viens no skaistākajiem gadiem manā dzīvē. Karsts parādījās. Tā gan, jā. Man iznāca albums. Es, starp citu, arī 18. Gadā biju paredzējis izdot 3 albumus un sapratu, ka tas nav. Jā. Es tā vairs nekad nedomāju. Mm, varbūt divi albumi vēl maģisks skaitlis, bet trīs. Zini kā, man liekam, man bija doma par trīs
viņas solo albumiem, un tas tad likās reāli, un tad es beigās sapratu, ka tas ir baigi, nu, varbūt reāli, tad, ja tas viss ir uzrakstīts, ierakstīts, un tikai atliek uz Spotify publish, bet tagad, kad krājumā stāv vairāk nekā viens vai divi albumi, tad ir tā, ka, ok, tas ir reāli, bet tu to nevar viens pats, ja tie kaut kādas sadarbības darbi, tad citādi, bet... Es, laikam, radoši jutos visiedvesmotākais 18. gadā. Bija forša enerģija, un gada beigās gan sanāca pārdegt. Gada beigas vispār bija fantastiski, bija jāmontē tas karsts gada apskats, un mums nav laika, un man ir 5 dienas, lai viņi montētu. Es montēju 31. janvārī vēl viņu un dzinu ārā un dabūju temperatūru, un es biju slims. Decembrī, jā, un tu sevi guli gultā, un tev ir temperatūra, bet tev ir jāmontē, jo ir deadlines, tā ka nav varīgi. Nav varīgi, viens tiks to nevar izdarīt, jo tas jālaiž uz televīziju. Šo tev uz darbē tikai. Jā, nu, tad, kad tev tur ierodas pie galas, nav baigi daudz variantu. Nē, tas gan. Bet es vēl aizbraucu, vēl mēs taču, es neatceros, kas mēs bijām tajā mājā. Mēs bijām, jā. Es vēl aizbraucu. Bija forši, nu, ka, ok, laikam šogad svinības izpaliks, jaunā gada sagaidīšana notiks gultā, bet vismaz var padarīt darbu, bet beigās kaut kā ķermenis tā saņēmās, tā ka, ok, uz pāris stundām. Veču, ka es tevi iedošu. Es tevi iedošu, jā, man vēl ir rezervi. Un tad, kad mēs bijām tajā svinību vietā, tā ka nebija sajūtas beigās. Es vēl ar mašīnu aizbraucu, nebija sajūtas, ka kaut kas būtu. Protams, nākamā dienā bija tā, ka ok, es joprojām esmu slims. Ķermenis iedeva mazliet atlaidīt. Jā, ķermenis iedeva atlaidīt. Bet bija forši 18. gads. Es ļoti priecājos par to gadu, par spīti visiem kaut kādiem sliktajiem notikumiem. Man liekas, bija daudz ko pārdomāt. Ļoti noderīgs gads. To gan var pateikt. Ļoti noderīgs gads. Es biju pīkā tajā gadā. Es biju kaut kādā savā augstumā, kur es domāju, ok, tik augsts neesmu bijis. Un tagad es esmu nokrities no tiem augstumiem. Bet tas ir, zin kā, pirms uzkāpšanas vēl augstākā virsotnē jānokāp zemāk biški no priekšējās. Protams, tā ir viena rindiņa no Elza, viens no maniem mīļākiem Detroits repriem, viņš pateica, going through the ups and downs creates a W. So W, tiem, kas nezinu, angliski ir win, uzvara, life's ups and downs ir augšas un lejas, so nenozīmē. Vot par tiem albumiem mazliet atvelkot sarunu apakaļ, ir interesanti, bet es domāju, ka tas viss rodas no tā mirkļa impulsa, ka tev ir tāda riktīga motivācija vienā brīdī uzņemties riktīgi daudz darbus, un viss beidzās ar to, ka tu uzņemies tik daudz darbus uz sev, ka tu vienkārši beigās fiziski nevari visam izskriet cauri, bet kaut kā tajā mirklī vienmēr šķiet, ka būs labi. Jā. Vai vismaz tā šķiet laba ideja? Nu, es uz to parasti skatos tā, ka ir pietiekami daudz dienas, lai to varētu izdarīt, bet mēs tas, ko mēs neņemam vērā un ko mēs nekad nevaram paredzēt, kā mēs jutīsimies tajā dienā. Un ja mēs spējam saglabāt vienu to pašu mindsetu mēnešiem no vietas, nu, kas ne visiem izdodas viegli, tad... Tad mēs, protams, varam to izdarīt, bet nu, mums ir tie ups and downs, un tur neko nevar padarīt, to mēs neparedzam. Es teiktu, tas ir mazliet arī jautājums par to darba ētiku un bišķīt atklāti paskatīties uz to, kā mēs vedam savu ikdienu. Nu, piemēram, vai ir tā, nu, piemēram, tu ieliec, rekur, ot, man, es strādāšu pie albuma, rekur, tā un tā, un... Uz papīra skaidrs, ka mēs to visu varam izdarīt, bet uz papīra mēs varam arī dienā izdarīt kaut kādas 60 vai cik tur aktivitātes. Nu tā, jā. Uz papīra. Un ja mēs, piemēram, saliekam grafikā savā dienas plānotājā vai kā mēs tipa to visu varam izdarīt. Jautājums ir tāds, vai mums pietiek disciplīnas, un uz to nevajag skatīties kā uz tādu, nezinu, kā uz tādu uzbraucošu jautājumu, bet vienkārši bišķi godīgi atbildēt sev, nu tā kā, vai man pietiek disciplīnas, lai es varētu visu šito nomeģēt, kā man disciplīna strādā līdz šim, cik es daudz pielietoju disciplīnu līdz šim, un kā es daru lietas, kā es par sevi rūpējos, kā es rūpējos par savu labsajūtu, un kā es daru lietas tad, kad es viņas nejūtu, nu tā kā, vai kad es jūtos sūdīgi. Vai? Jā. Bet tieši tā, un tas jau nav nekādā gadījumā uzbrauciens pašam sev, jo tu izvērtē pats sevi, tā kā, un nav nekāda problēma, man liekas, atzīt to, ka ja tev nav pietiekami disciplīnas, labāk ir to novērot, un tā kā mēģināt pašam strādāt sev, kas kaut kādu paši izaugs. Mm. Sev tiesāt nevajag absolūti. Nē, tas nav, vienozīmīgi, bet vajag arī strādāt sev, you know, nevar sīkt sēdēt arī uz vietas. Nu, tev jābūt, man patīk kaut kādi šitie tie izteicieni, ka tev ir, ot, piemēram, paskatējies uz sevi kā uz savu labāko draugu, jā, kaut kādu džeku, kuram tu esi riktīgi gatavs krist. Kā tu palīdzētu savam labākajam draugam, jā, tad tā apmēram arī palīdz un balsta sevi. Ja tev nav draugu,
Vot, ja tev nav, ja, ja tev nav draugu, tāda situācija arī var būt. Tāda situācija arī var būt. Nu, tad tev ir vienkārši riktīgi jāieklausās. Es domāju, ja tev nav draugu un tu reģistrējies draugiem LV. Jā, bet draugiem LV tev vajag uzaicinājumu no kāda. Tā kā tev, tā, jā, bija tāda lieta. Bija tāda lieta. Tev, man liekas, tev būs ne. Vismaz viens draugs. Bet man liekas, ka vairs nē. Kādreiz bija tāda lieta. Es demžēl vairs nesakoju. Mans draugiem profils ir reģistrēts kopš 2000 kaut kādu, es nezinu, kurā klasē es gāju. Es gāju kaut kā trešajā klasē, man reģistrēja draugiem. Seifiņā, protams. Viņš joprojām ir. Es savai jau izdzēsu. Viņš joprojām. Kāpēc? Es nejūtu to, es gribēju iziet. Es nejūtu draugus. Es nejūtu draugus. Es nejūtu filmu. Es nejūtu draugiem LV. Man bija mūziķa profils draugos LV ar kaut kādiem 20 faniem. Man. Kad es taisīju bītiņus. Klau, mūziķa profili vēl ir draugos? Jā, ir. Nav nejausmas, nes tur bijis vesel. Es kaut kad esmu racējis tieši ar kars kaut kur skaties, ir mūziķa profili. Es varētu uztaisīt mūziķa profili un izlaist tur albumu. Draugos LV. Ekskluzīvi draugam, tas tā kā tāpēc, ka Jay-Z izlēma cēdelā tikai izmest tā. Bet ienot, ka lēnāk par strību zini, kas tev jādara, tur šito var monetizēt. Tev vajag aiziet uz draugiem grupu un parunāt ar to, ka hei, es laidīšu šo albumu tikai jūsu platformā. Cilvēki reāli reģistrēsies, lai nāks iekšā. Tagad mēs varam par cipariem runāt. Jā, pieboj, make draugiem punkts LV great again. Jā, un tad viņi pajautās, nu labi, parunāsim par taviem cipariem. Tad. Man liekas, draugiem LV ļoti labi izdarīja, ka viņi fermu uztaisīja. Nu tā tajā brīdī, vismaz kā es jūtu, tad, kad draugiem LV bija kaut kāds, nu manā skatījumā bija kaut kāds gājiens uz leju, tāpēc, ka parādījās Facebooks un vispārējais. Ferma ir viens no tādiem... Kā skutels par teikt, pēdējais bastions. Nu, tā kā ferma, tas ir real shit. Nu, tā kā viss tur audzē tos topinambūrs un vispārējā. Jā, ferma, tas ir daudz par dārzniecību. Es nezināju tik daudz. Jā, tas labāk nekā bioloģijas stundās. Tas vispār starp citu par bioloģijas... Nē, nu, par stundām un skolu un visu kaut ko tam līdzīgi. Nu, ķipa... Kars atgriežas. Es iemetīšu mūsu vienkārši atkal video spēju sarunā, jo kāpēc ne, es kaut kur lasīju komentāru kaut kādā mūsu video, ka, nu, principā, kars var uztaisīt tagad standartiņā 5 minūšu videospēļu stūrīt. Karoči tā, par skolu, ja? Mēs visu mācāmies un tamlīdzīgi redz, bet ar draugiem LV fermu. Mēs iemācījāmies vairāk lietas par bioloģiju nekā bioloģijas stundās. Nu, tad jautājums tāds, kur ir vēl tās videospēles, kuras var reāli integrēt skolas mācību procesā? Nu, piemēram San Andreas. Piemēram, jā, San Andreas. San Andreas iemāca sociālās zinības tās. San Andreas ir reāls sociālās zinības. Vai, piemēram, Assassin's Creed vēstures stundā uzspēlēt. Nu, kaut kas tam līdzīgs, you know. Es esmu dzirdējis, ka kādam Assassin's Creed esot palīdzējis, lai gan viņš ir, protams, ir neprecīs. Pēkši kāds sāk rakstīt par Ezio vēsturē. Es zinu, ka tā kā dīvainā veidā man tas palīdzēja. Like, man Assassin's Creed nenormāli patika back in the days jau. Nu, protams, tur ir izdomāts stāsts, bet tev ir kaut kādi tie landmarki, piemēram, kas tur bija, un tur bija reāli sapraksts par viņiem tajā tas laikā. Tas top, jā. Jā, tev iedot, man iedot vēstures stundā par kaut ko tādu lasīju, un tas... Man, tas ir bullshit. Es rakstīšu repus kladē labāk. Un tad spēlē to video, spēlē to. O, ok, labi, es izlasīšu. Tagad es esmu nogalinājis 30 cilvēku, tagad spēlēšu Tagad svaru, jā, esmu savus impulsus izlaidis, un esmu gatavs arī kaut ko uzzināt, jā. Jā, mums prasēs tos impulsus izlaist ārā. O, jā, vienu. Loģiski, nu, tā ir. Tas ir, fuck. Es nezinu, vai man liek tajā teritorijā vai ne. Nu, karoči, ok, davai pamēģināsim. Karoči, jūs zinat Islāma valsti, jā? Daesh, jā? Ok. Nu, lūk, es lasīju rakstu par impulsu izlaišanu runājot un tamlīdzīgi. Daesh, jeb Islāma valsts, kur viņi rekrūtē tos, nu, teroristus, pašnāvniekus, vai ne? Nu, tos cilvēkus, kas kaut kur ir publiskās vietās un kas vienkārši... Paroj to striķi un uzsprākst. Viņiem ir karači tāds džems, ka viņi viņus rekrūtē kaut kādos cīņas klubos. Nu, tur, kur Džeki vienkārši kaut kur boksējas, tur MMA klubos, vēl kaut kas tam līdzīgs. Un viņi targetē, viņi mērķē tieši uz imigrantiem un uz jauniešiem.
uz jauniešiem, kuriem trūkst kaut kādas jēgas vai nozīmes apziņa dzīvē. Un viņi spēlē uz to kārti, ka, nu, tā kā, hei, re, kur tev ir iespēja izdarīt kaut ko nozīmīgu savā dzīvē, un tu, es nezinu, tur nokļūsi paradīzē pie 72 jaunabām, vai kā tur viņiem skaitās tas viss. Nu, lūk, un viņi iedod viņam, nu, ķipa, kaut kādu to nozīmes apziņu, un tas jaunietis tiek pārliecināts, viņš neredzīs tāpat baigo nozīmi dzīvē būt, un viņš redz, ka viņam būs, reku, pēc nāves dzīvē būs kaut kas safe, un viņš aiziet un uzsprākst tirdzniecības centrā. Mm. Tas ir arī par impulsu palaišanu. Nu, labāk gan spēlējam video spēles, to es uzreiz varu pateikt. Oh, jā. Tur arī var spridzināt veikals. Tur var, oh, tur, oh, nav, tur nav seku, un tā kā tas ir maks drošāk. Mm. Tu teici, ka tu vēstures stundā, nu labi, tu to varbūt teici, ka... Nu, labāk, nē, es nopietni. Tas ir tie lieli pāki. Bet tu rakstīji stundās. Jā, yeah, vienmēr. Man bija grūti noturēt pie uzmanības bieži vien. Teiksim tā, man bija filozofijas stundas, kas man ļoti, ļoti patika. Man bija ļoti foršs skolotājs. Man bija citas stundas arī, kas man varbūt mazāk patika un mazāk palika atmiņā. Bet katra reize, kad man palika garlaicīgi, pat nevienmēr, ka man palika garlaicīgi, būtu tā, ka es sēdētu stundā, es klausītos, ko skolotājs stāstē, viņš pateiks vienu vārdu, kas man izklausās ļoti patīkami sausim, un teikšu, man ienāk sacskaņa galvā ar to vārdu, un es vienkārši pierakstīšu pie labas stūrīšu. Centīšos fokusēties uz stundu, un neskapēc es vienkārši sākušu rakstīt. No tiem diviem vārdiem pierakstīšu pilnu kaut kādu to A4 lapkas un blokos, un man viņi reāli izstāsts ļoti, ļoti neglīgi. Man rakstām bloki, man līdz soma vispār nav lielais rakstām bloks. Tur krustām šķērsām vienkārši šie atskaņas, rindiņas, viss kaut kādas tādas lietas. Vienmēr esmu kaut kā... Man patīk rakstīt. Tas ir sava veida, kā es iepriekš teicu, attīrīšanās, bet no otras puses, it's a form of expression, you know. Hip-hopā tas ir express yourself. Man ļoti, ļoti, ļoti vienmēr paticis rakstīt, kaut gan nevienmēr gramatiski pareizi. tu raksti uz papīru? Jā, es rakstu uz papīru. Prins patikai? Vai kā? Es vienu brīdi rakstīju kompītī, bet tas bija daudz senāk, tas bija pirms vēl vispār es iedomājos par vārdu EV, vispār, kad es sāku rakstīt, es biju 12, 11, 13 gadi, sāku rakstīt kompītī. Mēs ejam vēsturē. Yes, sir, un es drukāju savus liriks ārā, man vēl mājās ir, man ir kaut kāda, tā kā, vienkārši salikt, tā kā tā kniedīšu kladīt, un tur vienkārši ir stacks on stacks, vienkārši liriks. Bet viss bija angļu valodā, tikai pārsvarā. Es nepratu citādāk rakstīt. Man, was it some bullshit? Tu atcerējies kaut ko, par ko tu rakstīji? Oh, ne konkrēts rinds, bet par es, ko? Es atceros vienu lietu, kur man klases bija domāja, ka es esmu pilnīgi fucking crazy, tāpēc, ka vienu brīdi es rakstīju, man bija tāds, jo, we rollin', vai kaut kas tam līdzīgs, right? Un tad pēkšņi, fast forward, gadu vēlāk iznāk Fast and Furious filma ar dziesmu, kas speciāli ir izveidotam soundtrackam un nosaukumu We Rollin', kas tā kā piedziedājuma struktūrā tāda pat, kā tā kā es sarakstīju. Okay. Tas ir super vienkārši. Un es tāds rādu savam draugam, look, es to sarakstīju pirms gada, viņi tādi, tu vienkārši paņēmi un nokopēji un vienkārši pats pielik savus liriks klāt, kur tu centies apmuļķot, un tas, no. Fast and Furious, tā dziesa. Man vienīgā nāk prātā Limp Bizkitam. We roll. Īvī, man tev ir jāpabrīdina, Jenots ir ļoti nopietns par savu Fast and Furious. Fast and Furious, tas ir man ļoti. Jenots, tu ir projām seko līdz Fast and Furious? Jā, kaut kad jāiet uz skatīties. Hops un shows? Jā. Es pēdējos, nezinu cik gadus, desmit, eju uz ātras un bežēlstības filmām. Nu jau vairs tikai tāpēc vienkārši, lai redzētu, nu, kā viņiem dzīvē iet. Tās filmas, seko līdz saviem draugiem, tā saka. Es pirmo filmu esmu redzējis vairāk reižu nekā jebkura cita filma, vai vispār visas filmas kopumā ņemts. Pirmo Fast and Furious, jo man viņa bija kasetē. Ir fantastiski stūbu latvisko tulkojumu, kur es cenšos atrast joprojām internetā, bet es nevaru nekur torrentos dabūt tieši ar to tulkojumu, jo tur bija, tur ir viena vieta. Tas tulkojums vai overdubs? Uh,
word dabs. Nu, bet tā kā, bet tu dzirdi anglisko, bet nu, viņš nav nu, dublēts. Jā, sēk, es sapratu, jā, ok. Kur pašas pirmās sacīkstas, kur Džeki nobluķē ielu, protams, un brauc picas, picas izvedētājs, kas tarp citu filmas režisors. Tas viņam kamēr okay, tajā filmā. Cam, jā, viņš, viņš apstājās, viņš, un viņam saka, nu, tas tā kā tiešām latviski teica, iela ir slēgta, pits zen, atrod citu ceļu mājās. Un tad tas Džeks kāpja atpakaļ savā pits mašīnā un saka, nolāpītie ielu sacīkšu braucēt. kas, nu, god damn street racers, protams, skat ritīgi labāk. Jā, jā, jā. Ir jāiztulko viss no, tā, kā tur precīzi, ir jābūt. Jā, jā. Precīzi, jā, tur vēl bija ritīgi daudz. Dajam tulkošanu, tas ir baigais storijas, jā. Jā, man liekas. Tūkošanas džems latviešu bija Kick-Ass, ja es nemaldu. Oi, tas ir izcils. O, tas ir izcils tūkojums. Tas, tas bija labs tūkojums. Es to filmu nevaru... Divsā pisēs. Es nevaru to filmu. Es pirmo daļu nevaru noskatīties angliski. Man viņu vajag redzēt... Tas bija īstenībā, tas bija diezgan precīzs. Nu, tas bija... tas bija riktīgi vaibā trāpīt tas tūkojums, vai ne? Huļi, tu lupi! Tāpat! Peteņu kontrola. Peteņu kontrola. Nav, nav, naudu vai izdrāzīsim? Jā, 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 jā. Ak, Dievs. Tur bija ļoti labi. Tur, ai, kas... jā, Īvī, vai tu esi redzējis tādas kultu klasikas, kā, piemēram, divi rieksti vai likumu draugi? Divi zini, par ko ir runa? Vai tu zini, par ko ir runa? No, wow. Tas ir vecās dienas. Tas ir, tas ir the old days. Jau es neatceros tieši kuru gadu, bet nu, tas bija, kad... kad tas bija pagājušajā dekādā. Tas bija tad, kad mēs ar Jenu bijām vēl jauni. Jā. Mm. Bet, cik tev sanāk gadu šobrīd? 20. Nu, cik daudz 5 gadu māja? Īstenībā, jā. Acīm redzot. Jā, īstenībā 5 gadu ir daudz. Karoč, daudz un maz vienlaikus. Karoč, tad, kad ir internets, tad tas ir tad, daudz. Tā, daudz jā. Vecīt, viens interneta gads, tas tā kā ar suņa gadiem. Viens interneta gads, tā kā 7 parastie gadi. Tu zini, kas ir Ofelkopters? Rofelkopter. Yeah, okay, tik daudz, tāds old school tomēr ir. Nu, karoč, Es šo to zinu, bet es tās filmas nebija dzirdējis. Divi rieksti, karoč, visiem, kas grib vienkārši vakarā, kā saka, iečilot un paskatīties kaut ko rēcīgu un ja nav redzēts. Es nezinu, kaut kādos vai torrentos, vai varbūt YouTube'ā, vai kur var atrast divi rieksti. Man patīk divi rieksti, likuma draugi arī ir labi, bet divi rieksti, tas ir, tā ir latviešu overdubs, bet parodijas overdubs pāri filmai Die Hard, ja cietais rieksts. Un bija diezgan rēcīgi tad, kad es to skatījos. Es neesmu redzējis viņu, man liekas, pēc tam, kad man palika 20 gadi, bet... bet ļoti, ļoti, ļoti izbaudām un forši. Un likuma draugi, tas ir par diviem policistiem. Es aizmirsu, kur filmu viņi paņēma un noparodēja, bet tas bija par diviem policistiem un tas bija Latgaļu overdubs, bet to var saprast arī tie cilvēki, kas nav no Latgales un arī rēcīgi uzjautrinoši un tamlīdzīgi. Un šautaut Singapūra Satīnam, jo viņi ielika kaut ko no likuma draugiem savā pēdējā albumā vienā no skitiem. Mm. Jā, viņi ielika kaut kādu ainu tur viņi ielika. Tā, lūk. Tev skolotāji neko neteica par to, ka tu rapu raksti? Līdz centīšos atcerēties. Man ir briesmīga atmiņa, by the way. Kāds teksts? Es no sirds. Es nezinu, kāpēc, bet tekstus varu šādi atcerēties. Es atcerēšos divu, teiksim, vārdu salikumu, vienu es atcerēšos visu pārējo pantu. Mm. Bet es protu tikai uz priekšu atcerēties pantu. Tas, kas iepriekšējā rindiņā bija, tos neskaidrs, kāpēc nevaru atcerēties īsti. Tūlīt, tātad. Jā, man ir bijuši, man liekas, tādas situācijas. Man liekas, man vienreiz pat īstenībā izrāva lapā ārā no klādes. Fuck. Varbūt tur vislabākā sarīnas varēja būt. Tur bija paļibam kaut kāds zelts reāli. Tā kā, to varēja pārdot. Jā, paļibam eBay'ā šobrīd. Mm. Easy. Skolotā. Īvī skolotājs. eBay. This is part from Īvī's rhyme book. Lūdzu nopēcēt. Tas ir tā kā... Skolotājiem algas mazas. Ar tādu piebildu precīzi. Jā, man, nu, parasti pretenzijas neizrādīja par to tieši krakstu, bet izrādīja pretenzijas par to, ka es nepievēršu uzmanību stundās bieži vien. Tāpēc, ka, nu, man liekas, kaut kur vienu brīdi 8. 9. klases skola pēkšņi man izzuda no tāda uzmanības loka. Es kaut kā nevarēju īsti noturēt uzmanības stundās.
man vienkārši nepievilka, un es atcitos par tādu stūri, ka es, ok, Kārli, saņemies, tev reāli ir jāmācās, nu, pirmkārt, eksāmeni, noturkārt, protams, spiediens, ka vecāki to saka, ok, labi, tomēr kaut kur jāiet ir studēt, un tā tālāk, jo izglītība, darbs, darbs, nopelnīt iztiku, nodrošināt ģimeni, nav viss tā ķēdīt tālāk, un tad viena bija man tās, come on, saņemies, Kārli, tu taču var to izdīt, un es nekādīgi nevarēju, es reāli nevarēju sev piespiest, vienkārši turēt savu uzmanību, stundās, kad man tiešām kaut kas nelikās interesants. You know? Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī šobrīd es cenšos, ja man kaut kas patīk, cenšos to maksimāli darīt, lai nav kaut kas cits jādara dzīvē, kas tev nepatīk. You know? Tā ir laba filozofija, to, tā var darīt, jā. Tā var darīt. Nu, protams, vienmēr ir izņēmumi. Look, tā kā, like, piemēram, darbs. Everybody has to have a job vai kaut kādas haltūras vai kaut kā, you know. Mm-hmm. Vai arī tev jābūt gudram savu naudu un jākrāj viņa, teiksim, man kaut kāda timeless budžeta kastīt, teiksim, kurš kaut kādas honorārus vēl kopā, lai, you know, ierakstiem izņemt naudu un tā tālāk. Bet pārsvarā ar personīgo naudu arī sanāk būt diezgan izšķietīgam. That's some bullshit. Bet tas ir jaunības stāvs. Zin, kā, tā kā vienmēr jāmācās un jāiet ir uz priekšu. Pirmkārt, naudas managements un laika managements. At laika managements, man liekas, tagad ir svarīgāk. Laiks un nauda vispār jāsvarīgi. Oh, jā, laiks un nauda skaita rūpīgi. Jā. Kas ir timeless? Timeless? Tā radās kā ideja, kad radās arī... Timeless radās pirms EV, es izdomāju. Un Timeless radās ar to, ka mēs ar manu ļoti labu draugu Mārtiņu Līdaku, shoutouts Mārtiņu! Un vēl tajā laikā bija tāda meitene Luīze, un mēs nospatojāmies pie manis, un mēs reāli līmējām, tā kā manā pirmsmājā vienkārši mēs līmējām tā kā uz sienām olkastas, lai tā kā skaņa, tā kā teiksim, nav tāp, ka mums bija mikrofons, tāds riktīgi sūdīgs, un mēs nolikām kaut kādu tur lētāko programmu, man liekas, tas bija Audacity, saucās viņu, un mēs centāmies kaut ko ierakstīt, un tajā vakarā mums nāca tā doma, okay, labi, mēs gribam kaut ko vienkārši tāpat sevis pēc darīt, kā mēs varam nosaukt šo ideju, okay, labi, mēs domājam tālāk, ja tā kādu mūziku mēs gribētu radīt. Un es nonācu pie tādas idejas, es neatceros vai viens vai ar viņiem, bet es došu arī viņiem kredītu viennozīmīgi, jo viņi bija klāt, tā ka tas viss radās. Mēs izdomājam timeless, kā mūzika, kas ir paliekoša ārpusām laika robežām. Tāpēc, ka mūzikai, manuprāt, labai, it has to stand the test of time. Un ir īpaši mūsdienās, kad informācija nāk un iet, un arī dziesmas nāk un iet, tu tik ļoti ātri vari aizmirst vienkārši ļoti labu dziesmu, kas tev iepriekš patika. Un tā jau es izdomājam timeless, un es joprojām vēl līdz šai dienai nesēju apkārt datumu, kad tas viss radās. Ok, 2015-12-06. Yes, sir. Timeless. And there we are. Visi trīs cilvēki, kas bija pašā sākumā. Pēc tam man bija tāda lieta, ka es centos vēl citu draugu piesaistīt, bet man bija arī tā fīša. Man liekas, es neatceros, vai es iepriekšējā intervijā to teicu vai kā, bet tad, kad es zinu, bija, ka man mazliet apcēla arī skolā par to, ka es rakstīju. Nu, ļoti daudz, bet uznāju, ka es rakstīju, tur es aizgāju līdz vecāko klašu skolniekiem un es riktīgi ieslēdzos sevi un tad es darīju. Tad es īsti neuzticējos nevienam un es retiem tomēr uzticējos. Un tad bija viens draugs, kas atnāca, viņš nolica nost, tad pienāca kārta man, es domāju, ok, labi, es jūtu, ka es pietiekam satrenējies, lai es ietu uz oficiālu ierakstu. I don't think I'm good or great. I still don't think I'm good or great, you know, tā kā, jo manuprāt, vienmēr ir jābūt tam mindsetam, kad ir jāizaug kaut kur no tā, kur tu esi šobrīd, man liekas, Wordsmiths man pateica, kamēr viņš bija Latvijā, tā kā mēs bijām ar BPR, viņi ļoti man labu padomu, never think you're the best. And if you do, you're dead in the water, būtībā. You know, un cilvēki nāk un iet, un tad es atceros, viņi bija tāds klases biedrs Gustavs. Un viņš savulaik, viņš bija sīkais, kas tusēja latviešu reperiem, viņš bija to laiku ar kaut kādu tur skuteli pazīstams, ar Elliot, un viņš bija pazīstams ar Ants, viņš vienkārši sīkais, kurš netīšām vienreiz, man liekas, uzmaldījies kaut kādu koncertu backstage'ā, un tad vienkārši viņu pieņēma pie sava galda, vienkārši lai viņš tur paliek un čīzu ar viņiem. Tad viņi palika pazīstami, un bija tāds, es zinu, ka viņam ir kontakts ar Antsi, es zinu, ka Antsim ir kontakts ar tā kā DDA studiju, vai viņš tur strādā, man bija tāds, okay, labi. Man ir šis jādabu gatavs. Jā, tev tur arī atzīmēts 2015. Gads, kas bija gads, kad Ants diezgan aktīvi
aktīvi nesa karogu vispār underground rapam kā tādam un tur ļoti, ļoti daudz strādāja DDA saistībā ar ierakstiem un ar kaut kādā ziņā jaunu reperu attīstības veicināšanu. Mm-hmm. Man liekas, Ants ir ļoti monumentāla figūra šajā repa šaha spēlē. Manuprāt, tāpēc, ka viņš... Karalis. Tops un spēlē, šautās. Viņš ļoti palīdz, viņš attīsta jaunos talents, viņš vienmēr uzrakstīs viņam četru rindu vēstuli, vai kaut kas atzina, ka man šomu tādu darīšu. Viņš savu atbildēs ar 8 rindu vēstuli, you know, tā kā viņš vienmēr nāks riktīgi pretī. Un jā, un tā es apzinos ar Gustavu, bija riktīgi shaky as hell, atceros noskaitīju viņam savu pirmo pantu, kuris tā kā legit sarakstīja priekš dziesmas. Tas bija uz Most Def Love beata. Aizgājām pie Anša, un es atceros, kā mēs tādā apsēžamies studijā, un tāds riktīgi, tāds awkward klusums sākumā valda. Es vienkārši tāds skatāmies viens uz otru. Man likās, ka pagājušas 5 minūtes, patiesībā pagāja 5 sekundes. Anša pēkšs tāds, nu jā, nu ko mēs šodien darām tad? Man bija tāds, mēs ieraksim dziesmu, un man ir viens bijis, un tā kā varbūt es tev tā kā noskaitīšu pirms tam, lai tā kā mēs zinām, ko mēs darām. Viņš tāds, okay, tāds, kāds beats, tāds. Black Milk un es aizmirs beat un tam viņš tāds, Detroit, jā, man arī patīk Detroit scēna, iekšēji man bija tās score, ok, ir. Un tad es atceros, es turu savu telefonu, nenormāli trīc balss, un man tā kā riktīgi sviedri pilkamēr es viņam skaitu savu pantu, bet man bija tās, no, I'm a power fruit, un vienu brīdi es atceros, man sviedrs tā kā no deguna nopilējas telefonu ekrānu, un viņš nosmaģojās, tā kā es centos patīt uz augšu, un tad man bija tāds, oh shit, es līdz aizmirsīšu savus beidzamās liriks, es skaitu pirmo reizi Ansem, I'm a fuck this shit up, un tā kā es nekad nenākšu šeit apakaļ, es nezināju, ka viņš tā kā ļoti labs augs, man tā kā viņš bija tāds, oh shit, you know, tad es atceros viņu no galvas, es pēdējais rindus, es noblies, man bija tik laba sajūta iekšē. Yeah, and that's how it all started, būtībā. Tad Ants man riktīgi izpalīdzēja. Man liekas, viena no lietām, ko viņš man palīdzēja, bija arī bīti. Jo, manuprāt, lai mākslinieks attīstītos un savā personīgajā skaņā, viņam ir jābūt savs tas flavors, kad tu dzirdi kaut kādu instrumentālu, kas viņam aizmugurē, kas nav kaut kādi ņemtā, bet tā kā tu dzirdēsi pēc instrumentālas, jau sākam tāds, šitā izklausa, ka tas varētu piestāvēt tam izpildītājiem, you know. Tavā debijas relīzē, Imperfect World, tava debijas relīzē, vai ne? Yes, tur vairāk Anša beat, vai ne? Tur ir visi Anša beat, izņemot divi Zakti Orioles beat tajā laikā. Mēs ar Uģi nebijām pazīstami, Gustavs bija pazīstams, protams. Es jau pasaku, pateicu Imperfect World outro trackā. Un shoutouts Ansim par tiem beatiem, shoutouts arī Uģim par neapzināti iedotajiem beatiem, un tad tāds kots vienkārši beatams tāds, tas ir ilgs stāsts un turpinās. Būtībā, kas notika, Gustavs kādreiz teica, ka viņš grib repot, Uģis tāds, jo, braši, es tev atsūtīšu beats, viņš atsūta viņu kaut kādu old school riktīgu Oriole beatus, Gustavs pārsūta tos beatus man tāds, Oriole beati, ok, labi, jau skaita šitā arī, tas beigās suskaitīju, mēs satikāmies kaut kādā mēģinājumā, vēl atceros, vai kaut kad dzīvē, un paldies Dievam, viņam nebija nekādu pretenziju, tā kā, un mēs riktīgi arī sadraudzējāmies un tā laika, un visi beati, būtībā, kas ir uz Imperfect World, ir no projekta mīnus, ja jūs atcerties tādu. Yep, šautāts projekta mīnus, tas bija jautrs mēnesis. Yes, sir. Tāds tiešām nenormāli pretīm nākoši, es atceros, ka es viņam uzprasīju vienkārši kaut kādu. Sāc, jā, es varbūt varētu kaut kādu beatu paņemt vēl no tevis lūdzu, tā kā, ja es rakstu to debijas albumu, es nezināju, kurš dabūšu citus beatus, but it was none of his concern, cik es zināju, to my notice, right? Un viņš tāds, jā, droši, tāds, re, kur būs, un viņš atsūta kaut kādus, man liekas, es negribu samalot, bet tu, laikam, 10 instrumentāliem, kas ir vienkārši YouTube linki no projekta mīnus, tā kā, kas vēl man ir izvēle, un tie, laikam, ir tas, mind blown, tev ir savu beat pēkšņi, which is weird as hell. Yeah, un plus DDA skaņas inženieri, kā Ants apstrādā trekus, un kā es nezinu, tur arī jauns džeks strādā, cik man yeah, yeah, yeah. Šobrīd pie mana albuma miksējās, masterējās. Dope, viņiem ir ļoti laba kvalitāte tur, es joprojām klausos vecos ieraksts, lai gan man nepatīk sava balss, un kā es esmu ieskaitījis, production ziņā es joprojām redzu pilnīgi tā kā citu nišu, arī pat joprojām, kad es tagad rakstos pie Rolanda Čeva, ik palaikam aizēju pie punktu zīgu, you know. Mazliet vēl atgriežoties atpakaļ, mēs noskaidrojam, kāpēc Timeless, kāpēc EV, no kurienes nāk EV?
Es gribēju to saistīt ar timeless. Tāpēc man uzreiz arī bija tāda sajūta, ka es gribu ar kaut ko mūžīgi arī saistīt savu repārdu. So, es burtiski sāku meklēt latīņu vārdu savienojumus, vienkārši Google rakstot iekšā, skatoties, kas strādā un kas nestrādā, un kāda ir vispār nozīme, ņemot vērā arī timeless nosaukumu. Un es nonācu pie eternal verity, kas ir mūžīgā, tiešajā tulkojumā mūžīgā patiesība, kas man likās riktīgi dope, you know, keeping it real, un arī mūžīgā patiesība, that sounds really, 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 really dope. Un arī plus tīpaši message ziņā, kā es gribēju iet iekšā, tas ļoti atbilst, tā kā es iekšēji jūtos. Un pārnes tā nozīme, tas sauc, tā nozīme ir morāls pamatprincips. Un es uzreiz paņēmu to apgriezto nozīmi, un man riktīgi tas pielpa, ka tā, kad es repoju, es vēlos, lai tas būtu tā, it kā tavs prāts pats runāt ar sevi, kā tev būtu monologs bez maz vai, ka tas notiek viss tavā galvā. You know, tas nav nekas svešs, tas ir te pat tev blakus. So, tā arī radās EV, tā radās Timeless, man liekas, Labs stāsts. Tur vēl ļoti daudz. True story, vēl tur ir tik daudz twist and turn un pagrieziens ar to visu. Es vispār varbūt varu attīt sarunu vēl apakaļ par izdegšanu, tu runāji. 18. Gads, es vienkārši izlēmu pēkšu, es ilgu laiku turēju tagad pie sevs, kamēr mēs runājam, es izlēmu tomēr padalīties. Viena no lielākajām pieredzēm, nozīmīgākajām pieredzēm, kas man izmainīja perspektīvu uz mentālo veselību kā tādu, jo tas ir ļoti svarīga tēma, par ko es ikdienā cenšos nedomāt, bet es tāpat domāju. 18. Gadā man divi ļoti tuvi cilvēki, viņi tika nodiagnosticēti ar depresiju. Un būtībā viens bija ar izdegšanas sindromu vienai. Un šie ir ļoti, ļoti, ļoti tuvi cilvēki. Un šajā laikā vēl paralēli citas lietas viņiem arī sāka notikt. Un es sāku domāt par mentālo veselību, you know, un arī kā vispār sakoju līdzi, kā viņiem tieši notiek viss ar ārstiem, jo man vienmēr interesēs arī psiholoģija dziļi, tā kā man interesēs psiholoģija, tāpēc arī cenšos sev saistīt the conscious rap philosophy, un vienu brīdi vienkārši uznēju no savu draugu, ka viņam pilnīgi nekas nepalīdz no psihoterapijas, vai ne, nevis psihoterapijas, bet terapēta viņam bija laikam vai psihologa, jo viss, ko viņš dara, viņš atnāk, nosēžas, kā viņš man teica viņa vārdiem, viņš parunā, un viņam vienkārši izraksta zāles, un viņam neko citu nepasaka, tāds, dzer šitās, right? Un viņš atteicās dzert tās zāles, kas, manuprāt, bija gudrā izvēle, tāpēc, ka šis otrs cilvēks, šī otra meitene, viņa arī, es turu identitātes nos, jo es nevēlos, es arī mūzikā nekad nesaku, kaut gan es piemiņu ļoti daudz patiesas notikumus, viņa arī atteicās no zālēm, jo vismaz, cik ir zināms, ir, ka prescription drugs are still drugs, you know, tu vari uzsēsties uz tām lietām. Un mēs esam redzējuši varbūt arī savu apkārtnē, kā tas notiek ar citām narkotikām, you know. Un iekšējais sagrautums jūsies tā kā depresijā, tad cilvēki attiecas pilnīgi citādāk. Un es ļoti jūtu līdzi, un tas bija, man liekas, vēl tāds, tā kā man bija pagrimuma posms, es iznācu ārā, tā bija vēl milzīgāks pagrimuma posms dēļ tā. Bet viena lieta, ko es ļoti sapratu, bija tas, ka ir jāsaudzē sevi un savu prātu jātur kārtībā. Lai vai kas, un šie cilvēki, viņam abiem diviem tagad ir daudz, daudz, daudz labāk. Visi, paldies Dievam, ir priecīgi beidzies, you know, laimīgi. Viņi tikuši ārā, pat nedzerot tās zāles, you know. Bet izdegšana, tas rodas, tas radās sākotnēji saknē no izdegšanas. Es nezinu, cik ļoti otram, bet tai meitenei viņai cerēs no izdegšanas no darba. Ka viņai pārpuli bija, protams, virs stundas, plus vēl tālu no ģimenes projām. Viss faktors saslēdzās kopā, un vienkārši ļoti, ļoti svarīgas, arī karsts klausītājiem varbūt, kāpēc iegāju par šādu tēmu, es vēlētu, gribu pateikt novēlējumu, jebkuram karsts klausītājiem turēt sevi uzmanības lokā tāpat, kā tu turi savus mīļākos cilvēkus, savu blakus, un es to runāju no savu sirds, tāpēc, ka es vienmēr domāju par citiem vairāk, kā es domāju pats par sevi, bieži vien, un ja tu turēsi sev kārtībā, tad tu vari turēt savus mīļotos kārtībā, tā kā, teiksim, in check, tādā ziņā, you know, un rūpēties vienmēr. Nu, tev arī būs spēks to darīt, nu, ja tu būsi stiprs, tad jau tu vari arī kādam palīdzēt piecelties. Yes, sir, bet nevar citiem palīdzēt, ja tev nav tavs iekšējais spēks, un tu vari to ļoti viegli pazaudēt. Nu, rūpējamies par sevi, kā saka, tas vienkārši cilvēks, kā būtu nenātiecis, rūpējamies par sevi, rūpējamies par savu labsajūtu, rūpējamies par visu šito sajūtam, kas mums to rada.
līdz kaut kādām robežām mēs varam ignorēt arī ko, ko kaut kādi paziņas vai kaut kādi cilvēki no malas vai kas komentē. Tur, nezinu, tu aizie ballītē, tu negrib lietot alkoholu, tu iedzertē, blē, ko tu blē, pohuj. Vecīt, tā kā mums katram jādzīvo savu dzīvi ir. Be on your own shit, man. Un jā, nu, mēs kat, jo tīpaši arī tas, tas ir ar to, šitais arī ir kaut kur jau citur podcastā bijis mazliet tāds Abruko Elijus stāvs, bet nu, ķipat nevienam no mums, neviens no, neviens neturēs mūsu rociņu, jā, ja mēs paši to nedarīsim un nerūpēsies par mums pašiem mūsu labsu jūtu un to, kā mēs guļam, to, kā mēs strādājam, to, kur ar kādiem cilvēkiem mēs izvēlamies pavadīt laiku, to, oh, yeah. to, ko mēs izvēlamies, kādas vielas un ko mēs vadīt sevi, nevadīt sevi un vispārējais, tā kā tā, lūk. Dažu sapjautu, jā, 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 tā mērķi stāks, jā. Jā. Nu jā, tā kā, jā, tā kā. Be on your own shit, yeah, jā, tā kā. Mēs atkal palaikāsim, šodien tāda saruna, ka mēs palaikājam no, no vienu paragrāfu uz citu. Let's do it. Viena, tu teici 11. Gads vai kaut kas tāds sākums, kad tu kaut ko sāki rakstīt? 11 jā. Gadi. 11 tev, kad bija 11 yeah, yeah, gadi? Jā, okay, jā, man liekas, tas ir 12. Gads. Ok. Nē, tad... 10. 10. Kaut kāds tāds laika periods, jā? Jā. Ja? Nu, vot, tu sāki rakstīt angliski, tas nozīmē, tu balstījies kaut kādu ārzemju rakstnieku, ārzemju nevi rakstnieku, ārzemju reperi bija kaut kāds tas pirmais influences, kas tev motivēja pie tā nākt. Vai kā tu nonāci līdz saviem pirmiem tekstiem? Kas bija tas impuls, kas impuls? Tev aizved līdz turienē, jā? Es pats no sevis neizdomāju, ka es sākšu repot. Man bija, es klausījos hip-hop, man nenormāli ļoti patika, un es atceros, man bija divi klases biedri, Emils un Valters. Viņi ākstījās savā starpā, viņi tur Emils bija tas, kuram bija plaši vārdkrājums, viņš jau tādā apakaļ, kad 11 gadus viņš bija, viņš lasīja biezas grāmatas, viņš bija tāds, wow, you know, un plaši vārdkrājums, un attiecīgi viņš arī kaut kādas pirmās atskaņas lika kopā, mums visiem tas nenormāli patika, un man ir tīpaši tas patika, un man bija tāds, jau, davai, es arī gribu tam piesaisties klāt, ai, jā, un tā kā man bija kaut kādas angļu valodas zināšanas no multifilmām, ko es vienkārši skatījos, tagad bija sīgs, I would stay up all night and watch Tom and Jerry's, viņi pat nerunāja angļu valodā tur, I don't know why I'm saying this, but yeah, but es to say, but es to say, yeah, un pirmais impuls gan jau bija, you know, tā kā tu, man piemēram, es Eminem kaut kādu pirmo saklausu, man liekas, ir klasika ļoti daudziem reperiem, viņi uzsāk kaut kādu Eminem, tāpēc, ka viņš nonāk pie mums, kaut kā vienkārši tajā laikā, tad cēdzīt kaut kādu Tupaka, Biggies, protams, tad uzreiz esam parādījās Gangstar, Rest in Peace Guru, yes. Un New Yorka pārsvarā, Nas, ojē, Nas man parādījās, kas man pilnībā norāva galvu, tagad es dzirdēju Made You Look, that shit was fucking crazy, tā kā viņš salika tās atskaņas ir to beat, un tie punks, oh my god, tas flavors, man likās tik sīk, un man bija tāds, jau, es gribu kaut ko tādu darīt, es vienkārši gribu kaut ko tādu darīt, plus man iekšā bija tā influence old schoolam, man radās tā garša old schoolam no tā, ka man, tētis klausījās blues, mamma klausījās jazz, un katreiz, kad es biju mašīnā, viņi man iedod tā kā milzīgu disku, tā kā somi, tā kā izņemi, tas somi, kur diskus lika iekšā. Viņi tādi, nu, droši izvēlies jau pa disku, kur tu vēlies atspēlēt, un tur viss tikai blues vai jazz, so, tā kā tu, viņi zināja to, ka viņi nešaus greizi to, ka es izvēlos, jo es nevaru izvēlēties nepareizo disku. Skaisti, un blues un jazz, tā kā hip-hop vecākie brāļi. Bez maz vai. Bez maz vai. Tā ir. Un tad es pirmie teksti radās, wow, šito baigi ilgi novilku. Man liekas, es radās ar to, ka es gribēju, es nejūtos īsti pats savā ādā, pat īsti, bet man vienkārši bija tas, ka es gribēju uzrakstīt no viņu perspektīvas, no savu mīļākā repera perspektīvas, bet tas nekad nekādā gadījumā nebūtu tā kā kaut kas mans. Tāpēc, ka es atceros, ka es radīju to tekstu, tādu, tu nevari kaut ko tādu rakstīt, man bija tāds, bet tas nav no man, tas neesmu, tas tā kā citu cilvēku skatpunkts, you know, so plaģiāts, bez maz vai, bet mēs visi sākam ar to, ka mēs imitējam kaut ko jau no bērna kājas, vecāki, parādi kaut ko mēs to imitējam, līdz mēs atrodam yep. paši sevi. Jā, tā ir, jā. Un tāpat ar repu, līdz es nonācu pie secinājuma, nu, nevis nonācu pie secinājuma, līdz es sāku studēt repers, es īsti nezināju, kā pats rakstīt. Tagad es sāku studēt repers, es sāku mācīties par viņu vērtībām, ko viņi piemin visvairāk dziesmās, kāda ir tās paralēles, ko savilkt starp reperiem, un no tā attiecīgi es izveidoju savu skatpunktu, tā kā, nu,
kuri mani nostāja šajā pasaulē, ko viņa apraksta, kurā es dzīvoju. Tur ir Amerika, šeit Latvija, protams, paralēls joprojām var savilkt vienmēr, you know, un kur es stāvu, teiksim, kāda mana perspektīva. So, sāku rakstīt par visu, ko es vienkārši redzēju savu apkārt. Teiksim, sāku rakstīt par saviem draugiem, tā kā mēs gājām ārā, protams, tie paši freestyle, es atceros, tas bija kaut kāda skateparka, tā kā vēl Ikšķilē bija treili, es atceros, pirmie freestyle, battle freestyle čomiem, rakstīšana par čomiem, par visu, kas notiek rajonā, raksti par rajonu vai sev pašu, you know, classic stuff, līdz aizgāju pie kaut kādām lielākām tēmām, es atceros, man vienkārši kaut kas riktīgi galvā iesēdās 12 gadus, un es kaut kā iekšēji mazliet nomamīju tas. Kāpēc tu to dari? Kāpēc tu raksti, ko tu raksti, vai kāpēc cilvēki dara, ko viņi dara? Un pēkšņi sāku domāt ļoti nopietni par tādām tēmām, nu, cik tu var nopietni tajā laikā par to arī domāt, bez pieredzes par nāvi, par kāds svars ir dzīvībai un kāda ir vērtība tam, un tādām diezgan nopietnām dziļu filozofiskām tēmām. Un kaut gan es nebija filozofis, tad apakaļ, bet kaut kā tajā miklītas man tā iesita, ka es atceros, es vienu brīdi vienkārši beidzu smaidīt bieži. You know, beidzu smieties īsti no sirds un vienkārši bija tāds riktīgi nopietnais periods. Un es īsti sākās tā negatīva attieksme pret pasauli, kas ir vairāk jūtama tā tumšā attieksme in perfect world arī. Jo, protams, es repoju tur par kaut kādām lietām, kuras es vēlējos adresēt, bet, ja projām tas skatījums uz pasauli, kā arī pašā albuma nosaukumā, ir in perfect world. Tas, ka es vienkārši pieņemu to kā faktu, ka it's not perfect, you know. Un pakāja, man liekas, ilgs laiks, līdz es kaut kā atgūs savu to iekšējo tādu dzīvesprieku, var teikt. Es nezinu, kāpēc tā notika. Es tiešām nezinu. Es neiedziļinoties, nu nezinot līdz galam tavs apstākļus vai kaut kā tam līdzīgi, man liekas, Ziedonim bija laba epifānija par šito, par ūdeni, kuram jāiziet cauri kaut kādām pārvērtībām, nu tā kā, ka viņš iziet cauri pirmajam ziedam, pirmajai zupai, vēl kaut kam pirmajam, un tad mēs izējam tam cauri, ja, tad mūsos ienāk šaubas, un mēs prasam, kā tur Ziedons teica, mēs prasam, lai māte mūs paņem atpakaļ, lai sasmeļ mūs atpakaļ, bet tā ir jau par vēlu, mēs jau esam tur ārā, un tajā brīdī, tad, kad mēs izējam cauri tām kaut kādām pirmajām šaubām, pirmajām, lūk, šitam te, nu, par to, pirmais moments tīņu gados, kad tev pasaule salūs tavā acu priekšā, un tu paskatēsi, o, okay, ir šitā, un ir šitādi jautājumi, un ir šitādas lietas notiek, un vēl kaut kas notiek, un tajā brīdī, bet tajā brīdī, tad, kad tu izeji tam cauri, kas, man liekas, pilnīgi dabīgs process, tad, kad tu izeji cauri, tad tu reāli sāc dzīvot, nu tā. Īsumā tu sāc par pubertāti, večuk. Mēs tam visam izējam cauri. Tas Ziedons reāli rakstīja par pubertāti. Ziedons par pubertāti. Pubertāts zvejnieks. Nu jā, nu pareizi, lol, taču tāda lieta kā pubertāte, lol. Tāda lieta kā fizioloģija. Tā kaut kas tāds notika, lol. Iekšēji fizioloģiskie procesi un vēl tam visam nāk garīgā pasaulē. Traketīņu gada. Jā. Tas ir normāli. Kā tajā visā zīmējumā vietu atrada latviešu raps? Latviešu raps? Jā, jo pašlaik, ja mēs apstātos pie šī skaidrojuma, tad vispār nebūtu skaidrs, kā latviešu raps nonāca līdz tev, vai tas bija caur Gustavu, vai kaut kā citādāk? Es biju caur citu draugu, viņu sauc Jums. Es atceros, bija laiks, kad mēs braucām ar 8. 9. klasi, laikam mēs braucām ar prāmi uz Zviedriju, un mēs bijām ar skolas orķestri, so nebija tikai mūsu klase, bija arī vēl vecākās klases, so gadu vecākajiem bija tiem, ko mēs visu laiku tusējām, mums bija kaut kāds tāds labs cieši kontakts, un patika viena meitene tajā laikā. Un viņa savu laikā mēģināja sajiet ar vienu manu klases biedru. Standard. Un es būdams tas jaukais džeks, es vēl atceros, man bija tāds, Karl norīja savu lepnumu, man bija tāds, tad kāds savam klases biedru saka, Čego, tas... Viņi tevi gaida, tu redzi? Es neiešu dejot ar viņu, bija tā kā tas dejasos, tas Čego, nē, tev jāiet ir. Es neiešu, tas Čego, man viņa arī patīk, bet es tev visu atdodu. Tīģi stāvs riktīgs, right? Pubertāti. Viss beidzās ar to, ka mēs nākam apakaļ pa gaitinīti uz istabiņām, un ir rekord lūku viena istabiņa, kur neviena nelēž iekšā, un pēkšņi neskapēc man pasaules, un tāds, nu kā,
Vienās, bija tāds, ok, jā, labi, savas ienāk iekšā tajā istabiņā, tur sēžot tā meitene, tas Džeks un Jumis blēsto latviešu hip-hopu no savu telefonu, viņa bija Nokia, viņš noņēma vēl aizmugrīti telefonam, lai mūzikas nolika pret gultas tā kā augšu, tā kā šitā telē skaņa izpatās visur, un es atceros pirmā dziesma, ko dzirdēju no latviešu hip-hopu bija Es tusēju no skurtai, wow, yeah, un tajā mirklī, okay. Kad viņa skanēja, Jumis okay. Man tāds, tu gribi padzirties? I'm all innocent, fluffy and furry up until this point, right? Viņš man iedod tādu milzīgu kolaspūdē, un bija tāds, jā, īstenībā man diezgan slāps, paldies, vecītis, tāds paņemu riktīgi milzīgu malku, un otrā brīdī es gribu viņu spļaut ārā, jo saprat, ka tā nav kola, tas bija kaut kas alkoholisks, un diezgan stīpris tajā laikā, un sacies, tāds riktīgi norī malks, tāds, paldies, un tieši tādā, jā, veču, nu gribu vēl? Keep it cool. Un tad viņš man izrādīja, skutelis tūstēja, protams, pudeles kondomu ibmetīns, kas pāpoja tajā laikā. Alex Dinamo, kaitīgi ieradumi. Visi par dzēršanu, kajoči. Visi par dzēršanu, jē. Un tālāk, es atceros, man bija tāds wow par latviešu hip-hop tajā mirklīkā, man bija tāds, el, tu vari man savu Bluetooth lūdzu atsūtīt tās dziesmas vecīt? Viņš tāds, jē, vecīt, no problem. Tad viņš man atsūtīt savu Bluetooth, man bija kaut kādas 16 dziesmas no latviešu hip-hop un lielāko daļu. Es vienkārši vispār neko nezināju tajā mirklī. Un es klausījos, ļoti daudz, kas nepatika, jo man nepatika, kā izklausos latviešu valodas bīta. Līdz es nonācu pie Ansim. Es nonācu pie Anša dziesmas vienas, es aizmirs kuras tieši, bet man ļoti kaut kā iepatikās, kā viņš liek tos vārdus tā kā uz bītu un tā viņa plūsma, kā viņš izloka visu. Un kaut kā vairāk par to es neklausījos pēc tam latviešu hiphopu. Un tad pie latviešu hiphopu es tā ar sirdi atgriezos, tagad es biju Kalnsiem kvartālā. Mans menedžers teica, jau klausījos, man jāpafilmē video, tīpa, ir šis latviešu referējumu mazliet, nu, tīpa, priekš sava gada darba, tas kā ZPD. Radio 5 laika. 5 jubilē. Tie bija 5, man liekas, laika. Un Ants, es atceros, uzkāpju skatos, I'm paying no fucking attention whatsoever, tā kā man kukas nevilka tajā miklī, un tad pēkšņi sāk skanēt pavadījums. I got news, dun-dun-dun, I got no news for you. Un šīs rindas dzīvot sākās, jā. Un tur vēl bija arī J.K. uz vietas, yeah, man liekas. Un tas bija mirklis, ka es riktīgi iemīlējos ar latviešu hip-hopu. Es vienkārši ar muti vaļā klausos, un es atceros visur meklēju to dziesmu līdz YouTube'ā viņu atradu. Un man bija milzīgs besis, jo es nesaprotu, kāpēc beigas ir norautas tās iesmai. Bet tas bija apzināti. To es tikai pēc tam sapratu. Tur laikam tas pants, tur vēl kaut kas ir aiz tā visu. Tur, kaut kad jāuz par Sansim. Jāuz par Sansim šitais ir, jā. Jo tur, es atceros tas tāds, ka tur kaut kā... Ka tas, tur ir pāns esals norauts nost, viņš vienkārši feidojās ārā. Viņš feidojās ārā, jā. Vienmēr sakot, jā, un tas ir riktīgi iemīlējis tiem mīklī latviešu hip-hopu. Kā jums tas budžekta sākas? I'm gonna pour me some water. Fuck, reka tev aiz muguras ir. Paldies! Mēs par šo esam starp citu stāstīšu vienā podcastā, ja kāds grib dzirdēt padziļinātāk stāstu. Jā, mēs ieliksim too long didn't read versiju. Jā, disclaimer. Man tas sāka, man vispār sākās ļoti līdzīgi, ka kaut kādā istabiņā kāds kaut ko likt. Tas bija kaut kādā basketbola nometnē, vai pat ne nometnē, bet bija kaut kāds turnīrs. Un kāds lika uz telefonu lika, bija tāds Džeks, kuram ir vesela viena vai divas dziesmas in zero, cilvēki tādi, okay. Un lika GM Beats, viņi no Cēsīm, man liekas, no studijas skapas, kaut kas, viņi, man liekas, nāk no tās pašas vietas, kur nāk translators, okay. Un šāla. No loģiski, jā. Jā, un tad lika kaut ko tādu, un Gačo lika, un tad pēc tam Gačo Oskars par IQ, un tad, oh, yeah. Un tad es iegāju HH radio, un tad es novilku kaut kāds pāris random dziesmas, un tur bija nātras, ir tā kā ir, un izkaršojot pašu izmisumu, un uz tā es uzsēdos, un tad pēc tam uz PKI sanācu uzsēsties, un tad es vairs neesmu, es kopš kaut kādu, es priekš sevis esmu nolicis, ka tas ir 2009. Gads, kad es čisti sāku klausīties. Kopš 9. Gada. Tas arī bija tas skaistais. Liels gads latviešu. Liels gads, jā. Es sāku klausīties vēl pirms iznāca nātras pirmie pazudušie ieraksti, vēl pirms iznāca Manī mīt.
Jā, visu, ko varēja atrast HH radio, tur to visu vilku nost. Kaut kā tur sadabūja arī skuteļā. Kas ar to? Tukšo krastu novēles. Tukšo krastu novēles un viss spēkā izlases. Tas kaut kā uz to uzsēdos. Uz pilnīgi visu, kas nāca ārā. Tur, no MM studijas, kas nāca ārā. Oh, no Liepājas, kas nāca no otrā stāva, kas nāca no Alūksnes, no Ziemeļa Austruma rapa, no Bro Records, no principā viss, kas nāca ārā, to es liku iekšā playerī. Man bija MP3 players, 2 GB, Japāņu players virsū rakstīts, ka tur var ielikt 1000 dziesmas. Es nezinu, kā var dziesmas vērt tikai 1 MB, tur ir 2 GB atmiņa, bet var ielikt 1000 dziesmas. Sēpiņā, jā. Liela fakta. Un principā viss, kas nāca ārā, tas gāja manā playerī iekšā un bija krūti ritīgi. Safe. Starp citu, es atļaušos nomest bezmaksas plāgu kaut kam, kas nav ar karstu saistīts. Vienkārši tieminējies par HH radio. Un, iespējams, internetā vai kur ir manāms. Tagad ir Latvijas HH Reddits notiek. Jā, So, jebkuram, kurš zina, kas ir Reddits pa štēlu un tam līdzīgi ir kaut kā... Ivi shadow boxing from the side. Karoči, jebkuram, kurš zina, kas Reddits ir pa štēlu, nu, katrā ziņā tur arī ir kaut kāds vot tāds forum vibes un cilvēki dalās bez kaut kāda uzņēmuma vai brenda aizmugurē, vienkārši cilvēki hip-hop cienītāji dalās ar kaut kādiem jaunumiem, kas ir aktuāli. Tā kā to var arī noteikti iečekot un paskatīties, kur tās aizvirzās. Tā, lūk, bet par mūzikas šitiem te, par rap mūzikas pirmsākumiem, nu, ja mēs tieši par latviešu rapu runājam, nu jā, arī, protams, padziļināt var apskatīt citā mūsu podcastā, podcasts skars, tur, kur mēs kopā runājam, kur mēs divi tikai bijām, vai ne? Jā. Jā, tā lūk. Mēs arī disks atnesam līdz. Jā. Kuram ir tie diski. Yes, jo. Un, karoči, tā. Nu, principā, 9. klases tā bija reāli, nu tā, godīgi sakot, pats, nu tāds tiešām tas sākums. 9. klase, man ar to iepazīstināja mums klases biedrs Emīls. Mēs bijām radio džeki. Jelgavas Olas ģimnāzijā. Mēs arī to muzonu likām starpbrīžos. Mums bija kasjaka ar pāris skolotājiem par to, kas bija rēcīgi. Jo šito es stāstīju arī, man liekas, tajā podcastā, bet bija viena skolotāja, kas pārgrieza vadiņu stumbā. Oh, snap! jā, kā var šitā degradēto mūziku likt un vispārēj. Nu, jā. Nu, lūk, karoči, tas stop. bet jā, 9. klase man iepazīstināja klases biedrs Emīls ar to un pirmie reperi, kas man riktīgi iekrita prātā, bija Skutels un Grifs, un to es nekad neaizmirsīšu. Tas bija, nu tā, 10. 11. gads, vairāk 11. kā 10. 10. varbūt pašas beigas tajā stītē. Nu, lūk, 11. gads. Un tas bija gads, kad iznāca apziņas plūsma, ja nemaldos, jā, un tas bija fucking liels notikums, jā. Nu, lūk, un tad no turienes pavilkās, tad jau sākās PKI un vispārējais un viss kaut kas tāds. Tā, lūk. Par skolu runāju, tas mūzikas stundā taisīja prezentāciju par PKI un gāja stāstīt klasei par PKI. Bija jāstāst par kaut kādu savu, ja ne mīļāko grupu, tad vispār par kaut kādu grupu, vienalga pasaules muzikā vai te patās. Un es gāju stāstīt par PKI un rādīju, bija salīmējis kopā kaut kādas pants no tavās ausīs un no reprezentācijas. Un es pabrīdināju, būs rūpļi kaut kas, tāds pohojums jādzir šitais. Jā, es neatceros, ko man skolotāji teica par šito. Uzņem pozitīvu vai skrips? Nepārgriez nekādas vadus. Nu tas ir labi, tas ir labi. Mans klases biedrs Emīls, tāpēc viņš šautāts, viņš taisīja ZPD, kas tika līdz, nu tā kā līdz valsts līmeni, viņš par Latvijas hip-hop taisīja. Viņš intervēja, es neatceros, ko viņš intervēja, es atceros, ka viņš ar Skutelu obligāti noteikti bija parunājies vēl kaut ko, varbūt, vai tur bija Jānis, nebija Jānis, vai kaut kas tāds, bet ar Skutelu, jā, bija. Vajadzētu dabūt to ZPD. Vot, man ir, jā, man viņš jāsatiek, jāprunā. Jo, ja es dabūju ahu un bakalāru darbu, tad tev jādabū ir tas ZPD. Es arī dabūju ahu un bakalāru darbu. Jā. Šautāts Ahūnam. Viņš ir šautāts, viņš ir ieskanēts, viss ir kārtībā, viņš beidzot ir nolikts. Viņš drošās rokā. Tā kā kaut kur... Es nezinu, ko mēs ar to visu materiālu darīsim, bet kādreiz viņš noteikti tiks kaut kā jēdzīgi izmantots. Paļu bom. Ahūns vispār ir milzīgi krātuva ar hip-hop. Oh, jā. Tas sāp. Nu jā, nu kaut kā jau visiem tas hip-hopiņš sākās, nu.
kaut kā jau viss kaut kā jau atnāca līdz tam hip-hopiņam. Nu, zini kā, bet, ne, bet mēs arī par to runājam. Nebija jau tā, ka pirms tam nebija kaut kas dzirdēts. Vai tu vispār nebija dzirdējis neko no hip-hopa pirms tam? Pirmā reize, kad es dzirdēju par hip-hopu, bija tagad es dabūju savu pirmo telefonu. Nekārši standartā, tur bija mūzika iekšā. Es atceros, es nebija nekādiem pazīstamais mākslinieks. Dziesma saucās We Bringin' It Back. Un... Saves, hip-hop, We Bringin' It Back, jo. Yeah, boy, bet es joprojām vēl nezinu to mākslinieku. Es joprojām neesmu viņu atradis līdz šeit dienai atkal, bet jā, kaut kā tam tas sākas. Jau ierakstīt komentāros, ja zinu kādu reperu, kuram ir iznākusi dziesma We Bringin' It Back. Tas ir 60 varianti. Tas... Vēl 40 mazliet citādi uzrakstīt nosaukums. Jau, zini kā ir pakavēties pagātnē un nostaļģijā ir diezgan jauki, bet, kā saka, laiks iet uz priekšu un mēs varētu mazliet parunāt par, par to, kas notiek mūsdienās, kas notiek tagad. Čia. Un, nu, vot, Ivi, tev bija, nu, protams, šodas brīvuma projektam, mēs kā brīvuma projekts, es lai kaut kur močiem augšā šodien arī pēc šitā podcasta dosimies uzstāties. Bet, Ivi, tev bija pieredze, nesenā uzstāšanās pieredze solo Waterfestā, kā tas bija? How was the feeling? Kā bija ieplēsnies? Jebal. Jenots jau arī bija klāt. Jenots, jeboj, shoutouts Jenotam. Es, man liekas, arī skatos no, bet shoutout kars. Jenots ar Wilhelm, viņi bija mani hype mani. Avi divi, which is some crazy ass shit, yo. Bija vēl divas dejotājas no A&K crew, shoutouts A&K crew, that's what's up, Alice un Katrīna, Karolīna, es atvienos. Pārāk daudz izstiek tās kā meitenes parādījušies. Jā, shoutouts Katrīnai, manai meitenei arī, kur bildē vispār pasākumus, ir ļoti forši fotogrāfijas, vēl nav publicētas, bet drīz būs, kad šis iznāksnīs būs publicētas. Uģis vēl uzstājas arī mums, un mums bija milzīga komanda. That was fucking crazy. Es tieši iedomājos, ja ir liela skatu, ka viņi visi tie perimetri kaut kā tā kā jāizpilda. Un... Ok, pastāstāt, kas bija, nu, liela, ko jūs darījāt? Ko mēs darījām? Jā, vai nu, tu vienīgais repoji vai nerpoji vai kā, nu, kā... Hip-hop? Ko notika? Lielzā. Ko notika? Fuck, bija hip-hop sveču. Nu, davai, nu, tad pastāstāt, kāds hip-hop sveču bija. Jenots ar Wilhelm bija uz ad-libiem un hypošanu, tāpēc, ka pirmā, numur viens likums man uzstāšanās enerģija. Ir jābūt ļoti labai enerģijai un tīpaši ar aktīvu traki, un tas ir festivāls, everybody gotta lose their shit. Ir jābūt kaut kādai lēkāšanai, un visi izvērtās daudz labāk par lēkāšanu. Mums, man liekas, bija vairāki mošpiti. Mums bija vairāki. Man liekas, saskaitīja vairāk par vienu. Bija vairāk mošpiti. Bija vairāki. Bija viens mirklis, es atceros, mēs uzstājāmies. Vienkārši tur bija tā kā caizgāja no diviem apsargiem, kas stāvēja apakšā uz četriem apsargiem, riktīgi ātri pēc pirmās dziesmas vai otrās. Un tur bija cilvēki, kas tā kā viņi bija tā barjera, kas norobežoja skatu no cilvēkiem. Un tā barjera sāka gāsties, vienkārši visas cilvēki tā riktīgi tā uz priekšu. Apsargs stūma apkārt to barjeru. Vienmēr sakot uz hype man stuffu, bija Jenots un Wilhelms izpildīja izcilu darbu. Shoutouts jums, brālīši. Ak, man es dzīvēju, bija fucking dope as hell, jau. Un shoutout Alisai un Karolīnai, viņas uztaisīja kaut kādu iepriekš koreogrāfiju, ko mēs saskaņojam mazliet arī ar viņu uz kaut kādiem mirkļiem. Bet lielāko ties, un here's the catch, viņas strādāja freestylā. So, būtībā viņas improvizēja ļoti daudz no situācijas, kas bija uz vietas. Uģis, protams, pie pults, tāpēc, ka vajag DJ pārējais, kā bija noiet nost, ļoti svarīgi kaut kādi kati, kaut kas tam līdzīgs, spēlēšanās ar publiku. I don't know, bija tik fucking crazy, man ir joprojām grūto salgu bildi no tā visu. Shoutouts visiem, kas bija Waterfestā, jau un shoutouts Waterfestam par uzaicināšanu. Es esmu pagodināts, ka vispār man uzaicināja uz festivālu pirmoreiz uzstājoties. Es pieņemu, ka viņi uzņēmās diezgan lielu risku. Ņemot vairāk, viņi man uzaicināja, tā, kad vēl nebija 18. Gada krājums iznācis vispār. Man būtu vecais materiāls, es īsti nevarētu neko izdarīt, ja godīgi. Tāpēc, ka šis jaunais materiāls ir pilnīgi citādāks. Viņš dzīviem konceptiem strādā ļoti labi. So that was... Fucking crazy, man. That was fucking... Kā jūs gatavojāties tam koncertam? Regulāri mēģinājumi. Man liekas, mēs centāmies vismaz divas nedēļas vai trīs nedēļas iepriekš mēs diemžēl. Divas ar pusi, varbūt divas nedēļas. Jā, es to uzskatu, ja projām par vēlu sākšanu. Teiksim tā, ja es to vēlu startu, priekš tā, ka mēs vēlamies, teiksim, uztaisīt riktīgi labu koncertu, bet mēs ielikām intensīvus mēģis, man liekas, mums viņi bija gandrīz katru dienu. Tad bija kaut kādas dienas, kas nebija, tad svētdienās mums bija svētdienas mēģi. Citi iet uz baznīcu, mēs aizgājām uz repa baznīcu, izmēģināt. Hip-hops ir reliģija. Oh, jā, viennozīmīgi. Un...
Hell yeah, vienos. Oh shit. Oh snap. Ok, labi, labi, labi. Izdešam šo no atmiņas, tā kā Men in Black stuff. So, yeah, regulāri mēģinājumi, laba komunikācija ar cilvēkiem, un galvenais, lai visi jūtās komfortabli, manuprāt. Zin kā. Un, no, es visiem bija fun. Man, yeah, man liekas, tā bija redzētas viens no punktiem, ko es gribēju arī visiem uzsvērt. Tas bija jums, tas bija have fun on stage. Tā kā dienas beigās, if you have fun, the people will have fun. Tāpēc, ka tā kā publika ir spogulis tam, ko viņi redz uz skatuves. Ja tu uz skatuves staigā divas soļas pa labi, divas pa kreisi un divas reizes pakrita galvas, tad katriem soļiem tīs neko nedari. Tāpat var rēģēt arī publika, kas, man liekas, mums ir pat mazliet iesakņojies. Tā kā mums ir publika, kas pārsvarā bieži vien vienkārši stāv malā. Viņi būs tie, tā kā cilvēks vienkārši kratīs galvu. Tā, man vēl kaut kādas liriks, jo es teiksim, runājot par īstiem džekiem. Jūs zina, par ko es runāju tagad, es piemanu šo shoutouts jums. Tie ir tie cilvēki, kas stāv koncertos gar sienām, asutējuši muguras pret sienu un krata tikai līdzi galvu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi piesaguši savu muguru un viņi pārskata visu telpu. Tiem džekiem es esmu kaut kādi rindīgi, bet mums ir iesakņojas tas, ka mēs tā kā īsti neēdamies. Bet festivālos esi kaut kas cits pilnīgi. Es pacelšu vienu punktu, podcast skars. 2019. Gads ir Latvijas hip-hop mākslinieku moshpit gads. Facts. There, I said it. Yeah. Facts. Ko mēs pieredzējām, EVM moshpits bija, ja? New Wavey bija moshpits, ja? Oh, hell yeah. Prusaks izdeva dziesmu par moshpitu, lai noakcentētu, ka jau moshpiti notiek. Roman Chess stabili moshpiti. Tur Jacks uzmet backflip arī. Tā kā džuvoja kaut kāds trikus mauc mošpitā iekšā. Dope. Un Čeki, nē. Tur saraksts nebeidzās. Tur nē. Jo latgalīšu raps vakar Summer Soundā uztaisīja mošpitu. Viņi uztaisīja mošpitu? Jā. Draugi, tur saraksts nebeidzās. Žārēja gaļu. Skaidrs, ka tur nebeidz. Es jau tikai iesāku. Pozitīvus 2019 antus uz galvenās skatuves. Uztaisīja mošpit, jā. Divi mošpit. Viens mazajies. Pie kuras dziesmas? Neatceros, pie kuras dziesmas sākās, bet otrs bija kārtīgs mošpits. Abos bija iesaistīts, varēju pieredzēt. Es nekad nebiju pieredzējis pie Latvijas hip-hop mošpitu līdz šim. Šogad jau ir notikuši vairāk. Jā. Šis ir mošpitu gads. Es saku, šitais ir mošpitu gads. Jā. Yes, jau šautauts visiem klausītājiem un faniem, kas reāli ārdās pie mūzikas un nebaidās sevi izpaust, tā, ka viņi ir koncertos. Jau es jūs mīlu. Mua! Jie. Yeah. Mums šis vispār tāds baigi svarīgs punkts ir par tām, par publiku un par to, cik aktīvi ir publika, jo to mēs sākām runāt toreiz getiņa saistībā tajā podcastā. Mums vēl bija. Un Antis vēl tur viss nolamāja savā tajā atklātajā vēstulē. Bet tas ir novērojums arī citur. Vispār ne tikai hip-hopā, bet arī par citiem mūzikas žanriem es esmu dzirdējis, ka publika ir neaktīva un nekustīga un pasīvi ļoti, un it kā viņiem patīk viss skatībā, bet nav tā enerģija, un tad tev uz skatuves ir jādod, tu dod pretī, bet atpakaļ tu neseņem, un tad ir tā, ka tu nesaproti, vai tu dari labi, vai ko man darīt. Es pats sev arī pieķēru, ka tad, kad es sapratu, ka jā, es vispār arī varētu būt aktīvāks kopš tā brīža skaidrā vai neskaidrā skatuves priekšā un davai kačājam šito. Tas bija skutei koncertā von Stricka vilā tikko, tā ka mēs paši esam tikko uzstājušies un bijuši uz skatuves, bet fakt re, kur ir koncerts, kur jāiet kačāt, šis ir jādod tā enerģija atpakaļ tam, kas to enerģiju mums dod, lai viss ir priecīgi un viss ir laimīgi. Un ir jākačā, un jājūt. Un neviens uz tevi neskatīsies kā uz dīvaini, drīzāk pievienosies. Oh yeah, stabil. I mean, tā vai tā, tā kā you gotta wrap your heart out and give it your all, you know, enerģijas ziņā arī. Pievienosies, nepievienosies. Yeah. Tā kā, you still did your job, you know. Tā kā, tas nav tā, ka tu... Tā kā, hip-hops ir ļoti prasīga spēle, tev vienmēr ir, tā kā, jādod lielākā daļa sev stīpaši, ja mēs runājam par to keep it real aspektu arī mūzikā, tā kā, you know. Kas hip-hopā būs mūžīgi. Jā, tas jau ir iesakņots. Jā, yeah, vienam yeah. pamatsaknēm tam kokam. Jā, yeah, šautots Edvard Dīsts atsalbums. Jā, yeah, šautots Edvard.
Man tev ir jautājums, vai tev ir nauda? Vai tev ir nauda? Es starp citu par tādām tēmām runājot. Jau, Džeikab, jums ir kādam nauda kaut kāda, man karoču varētu noderēt bišķi cash. Bistus par naudu runājot. Varbūt mēs varam šo sadaļu jau tagad izņemt, ja mēs esam uzkāpuši uz tā viļņu virsū. Abra parunā. Bļēģ. Labi, dē, mēs ielicam, ielicam Patreon. Tu jau Patreonā, jā, mums... Tātad, dāmas un kungi, liels jums paldies par jūsu atbalstu, nemitīgo atbalstu podcastam. Kars, kars! Man sauc Ids Abi, man blakus Arturs Jēnots, šoreiz mums viesis ir IV. Un mēs darām lietas, mēs darām hip-hop, un mēs turpinam iet uz priekšu, un mēs turpinam darīt lietas. Un labā ziņa ir tāda, ka no mums nāks ārā viss kaut kāds cits interesants materiāls, un tā kā sekojiet līdzi, jo būs forši, un ja jūs mūs neatbalstat, bet jūs gribētu mūs atbalstīt, lai mēs virzamies uz priekšu vēl, to visu ir iespējams izdarīt Patreonā, patreon.com. Slīpsvīdra, karsts, karsts, un tiekamies tur, esam atbalstītāji. Un tagad Jenots var vaļā mūsu Patreon, viņš var vaļā mūsu Patreon, lai paskatītos, kā tad ir jautājumi, kas ir sagatavoti IV, jo tiem, kas ir mūsu patroni, tie jau zina iepriekš, ka pie mums ciemos būs IV, un tā kā tagad ir kaut kāda arī jautājumi un kaut kas tam līdzīgs. Un Jenots ir pie viņiem arī veiksmīgi nokļuvis, vai ne? Esmu aizpildījis veiksmīgi šo laiku. Mums nav vairāk jautājumu. Nav jautājumu. Sorry, veiksmīgi nebūs. Jau, tātad Jay jautā. Jay ir tā dāma, kas ir no Londonas un klausās aktīvi Latvijas hip-hopu. Seko līdzi aktīvi tam visam. Jā, big shout-out. What up, Jay? What up? First of all, hats off for a superb album. Any upcoming plans for a showcase gig? For a showcase gig? Showcase gigs, wow. Well, I had a showcase gig in Lithuania. Es atnomainīšu valodas, ja reiz viņu uzpras jaunga valodā, es cieņas pēc atbildēšu arī. Yeah, so showcase gigs, well, I had one in Lithuania. I'm gonna have another gig in Lithuania. To my knowledge, you live in London, UK? London, UK. Guess, I think. Yeah. We guess so, yeah. Okay, all right, so... I'm still trying to find some context around there to do a show, right? And if we're talking about stuff that I might release, yeah, I have a lot of plans. A lot. And most of them involve music that's mostly in English, right? So I'm going to try and catch a few people that are outside of Latvia. Outside of Latvia's borders as well. So yeah, something like that. And thanks for the support, man. I mean, girl. Whoa, man, yeah, thanks. Otrais jautājums ir no Neutro. What's up, Neutro? Neutro! That's the homie. Pagaļ, šis ir labs, man jāiedzinās. Jo, šitas ir back jautājums. Neutro nāk ar substanci, jo... Ja tu būtu Latvijas rap ministrs, kādi būtu trīs galvenie mērķi, kur būtu jāsasniegt tavai vadītājai LV rap ministrijai tuvāko 5 gadu laikā? Kam tikt izlietot ministrijas pārziņā esošā nodokļu maksētāju rap naudu? Trīs galvenie mērķi. Jo, vaga, tulīt. Jo, that's some... Tas ir... Shoutouts Neutro. Shoutouts Neutro par jautājumu. Šis ir tāds Dombur studijas jautājums. Neutro studija. IV šobrīd staigā par telpu, metot riņķus un lokus, lai izdomātu atbildes. Šo pārāk nopietni. Bišķi par nopietni. Vēlreiz jautājumu? Jā, vēl vienreiz jautājumu lūdzu. Ja tu būtu Latvijas rapa ministrs, kādi būtu trīs galvenie mērķi, kuri būtu jāsasniedz tavai vadītājai LV rapa ministrijai tuvāko 5 gadu laikā, kam tikt izlietot ministrijas pārziņā esošā nodokļu maksātāju rapa naudu? Nodokļu maksātāju rapa naudu?
pirmais mērķis, ja mēs runājam par ko mēs vēlētos arī attīstīt tālāk latviešu hip-hop ministrijā, protams, arī un Latvijas hip-hop senākas Latvijā. Kvalitatīva mūzika, manuprāt, kvalitāte tiktu izmantot nodokļu maksātāju naudu kompresoriem, vairāk maksāt studijas inženieriem, lai viņi ilgāk sēžo pie trekiem, lai viņi paši jūtas arī attiecīgi apbalvoti pa darbu, ko viņi ieliek priekš mūsu reperiem, godājumiem tautai, kas pēc tam jums ausies. Bet ministra kungs sakiet tā, jā, lūdzu. Bet kā jūs vērtēsiet kvalitāti darbam? Kas būs šie kritēriji, pēc kuriem var pateikt, ka šis darbs ir kvalitatīvs, bet šis darbs nav tik kvalitatīvs, piemēram? Man ir trīs soļu instrukcija šim, un pa šiem trīs soļiem beidzamais ir play. Pirmais izvelc ārā telefonu. Labi. Otrais atrod jaunāko mūziku. Labi. Trešais ieliec austiņas. Labi. Un nospied play. Un tad vērtē ar savām ausīm, ar savu prātu un visvarīgāk ar savu sirdi. Nu, bet tad atvainojiet, ministra kungs, vai jūs neesat mazliet tāds kā tirāns, jo jūs tikko teicāt, mēs ejam tajā dumburs tad, jā. Jo jūs tikko teicāt, ka jūs esat par kvalitatīvu mūziku. Jā, es esmu. Bet kvalitatīvu mūziku katrs vērtē pēc savām ausīm. Tad kuras būs tās ausis, kuras vērtēs kvalitatīvu mūziku? Visu ausis. You get ausis! We all get ausis! Demokrātiski, jā? Demokrātiski, jā, viennozīmīgi. Nu, mūzika būtu ļoti subjektīva lieta. Galvenais ir, ka vairums cilvēku patīk tas, un ja ir kvalitatīva mūzika, attiecīgi arī būs vairāk cilvēku, kas to klausīsies. Nu, tas ir turēt tādu kārtību. Otrais mērķis viennozīmīgi būtu... Oh, hold on... ieraksti par brīvu. Nodokļu maksātāju nauda tiks pilnībā novirzīta uz ierakstiem, lai reperiem nav jāmaksā par ierakstiem, viņi var droši rakstīt iekšā materiālu. Vai visi kvalificējas kā reperi, jebkurš ir repers, vai ir jātiek pie kaut kāds rap apliecības? Nu, tad jāiziet cauri manam pirmajam ministram, nu, vietnieku ministram, ko es sev ieliku, Bergam. Ja tu proti nobliest divu vārdu atskaņu un tu ieturies, protams, kaut kādos rāmjos, un ja viņš pasaka, ka tu esi ticis tālāk, un es jūs brīdinu, šo ministru nevar uzpirkt. Ai, un trešais vienkārši būtu, I don't know, trešais, es nezinu, es jau nolūkšu to jautājumu baigi ilgi, trešais mērķis būtu uztaisīt milzīgu koncertu, ja es teiktu nopietni pašsaku trešo mērķi, uztaisīt milzīgu koncertu, kur var būt festivāla veidīga pat īstenībā, nevis koncertu, bet festivāla, kur var būt visi pieredzējušie veterāni mākslinieki kopā ar visiem up and coming māksliniekiem, lai viņi dabū platformu, kas viņiem ir nepieciešama, un lai vecie būtu kā tāds approval stamps un veterāni, protams, es atvainojos, nekbēršu saukt jūs par veciem, veterāni, I'm sorry, visi cieņa OG-iem, un jā, lai būtu tas approval stamps. Yes, tad viennozīmīgi tāds, jā, tie būs man trīs norīkojumi. Nu, nu labi. Jā. Dar, kā tu gribi. Tā. Drīz tev nav. Tā. Nu, tā ir teorētiski jūsu nodokļi. Jūs man ievēlējāt. Tā. Pašvaidīgi. Tā jau drīkst, kā saka. Zik, ko mums vajadzētu? Mums vajadzētu rap koncertzāli. Rap koncertzāli? Jā, mums vajadzētu kādu labu kvalitatīvu vietu, kur ir divas zāles, viena mazāk, viena lielāka, kur varētu taisīt. Tas nu, ne tikai laika jautājums. Jā, tas tikai droši vien laika jautājums. Nē, tas ir top zāle. Nē, es nezinu, jūs esat bijuši tajā, kur krasts tagad rīkos, Hanzas... Hanzas Perons. Nesam bijis. Varbūt, ka tur ir okei, okay, jo mums jau it kā, nezinu, nu, palādījums ir vieta, kur var rīkot repa konci un tā, bet tad ir... Malnā piekdēma, man liekas, jau ir tāds, nu, jau standarts jau sāk palikt. Man liekas, Malnā piekdēma nebija gatava tam, ka tur hip-hops notiks. Bet tagad tas tur notiek. Jā, nu tas tāds, man liekas, standarts jau paliks, bet arī reizēm varētu būt, ka ir par mazu. Īstenībā ir interesanti, ja mēs varam bišķi... Kars, hip-hop lokācijas stūrītes varam mazliet bišķi pamētāt pāris idejas par lokācijām, kas notiek hip-hopā. Tātad Melnā piekdiena, kaut kādiem lielāku veidu koncertiem. Klubs First.
Clubs First, kā vieta, kur notiek koncerti. Tad tur parasti satīns nenotiek. Tur Latgalīšu. Nē, tur Latgalīšu raps notiek, tur fakts notiek, tur Ozols ir bijis Firstā vai nav, es nezinu. Singpurs satīns, protams. Es nezinu, vai VV puikas ir bijuši Firstā vai nav bijuši. Es zinu, ka viņi Kojotos ir bijuši stabili. Death Flow ir kā vieta, kur notiek koncerti. Bet tas tad mazie gigi. Tie ir mazie gigi, jā. Vaxi One Ones. Mm. Kuriem ir Undergrounds un arī augšstāv zāles, ļoti superīgi. Jā. Vēl mazākiem gigiem KKC. KKC, jā. Āras koncerti iekšas otrajā stāvā. Kas vēl? Nu, mums ir kaut kādas tās vietas, kur diezgan regulāri atskan. Local House. Local House, jā, šatāds otrdienas džemiem. Jā. Tā kā ir dažādiem izmēriem, bet ja tiešām mēs skatāmies tādiem... Drīzumā arēna Rīga, jā. Nu, Latvijas ko, nu, hip-hops, drīzumā Latvijas... arēna Rīga. Nu, mēs jau tur notiek pilnā sparā, un es diezgan nešaubos, ka viņi atkal dabūs izpārdot arēnu. Bez šaubām. Tā kā tas notiks. Nu, tagad festivāls skatūs, tagad jau arī varbūt mainīsies tā lokācija, situācija pēc vasaras, pēc tam, kad reps būs atzīmējies festivālos un parādīs, ka jo, mēs esam šeit. Mm. Nu tā. Von Stritzkeville. Oh yeah, Von Stritzkeville. Vasaras periodā. Arī, ne tikai, arī iekšā var uztaisīt koncertu. Ah, jā, viņam arī ir noticis, jā, šitās hip-hop balls un vēl kaut kas tam līdzīgs, jā. Tāds, diezgan, KKC Latvija varētu būt aug, nu, otrā stāvā KKC. Jā, ok. Jā. Viss kaut kas notiek. Un tas ir tikai Rīgā. Mēs jau vēl neaiztikām lokācijas, kas ir apsaukt, saukt, jā. Gors. Ogre Resnitīs studijas vietai, studijas spotam, klubs bija tāds riktīgi forši, tur bija viskaut kādi Ogre. Īvijs jau nāk no Ogres Ikšķils galvenai. Jā, šautauts maniem Ikšķilniekiem un Ogrēniekiem, what's up, jā. Jā, bet Resnitīs studijai bija riktīgi forši spotiņš noslēdz sevi. Tā notiek. Ir kur iet, jā, ir kur uzstāt. Tā notiek. Vards. Vards. You got more questions? Es pajautāšu par kaut kādiem pēdējiem notikumiem. Bija GG Fests, vai nebija tāds notikums kā GG Fests? Un tev, ne tikai kā uzstājoties mums kopā ar BP, bet tev arī bija iespēja būt, nu, tā kā vadītājiem vai hypemenam, kā, nezinu, kā precīzāk to aprakstīt, GG Fest ietvaros, un kāda bija tā pieredze, vai tev tā ir bijusi tāda pirmā pieredze, vai tev jau ir bijis kaut kas tieši tāda pieredze, kad visu pasākumu arī kaut kādā mērā pavadīt, kāds bija? Pirmā pieredze būt par co-vadītāju ar sniegu, šautaut sniegam, ja sniegs man iedeva šo darbiņu arī uz GG Festu. Pirmā reize, kad es kaut ko tādu darīju. Ļoti superīgi, vispār baigi interesanti. Man kā tā patīk vispār haipot augšā publiku, kaut kādi crowd chanti, viss kaut kas tāds, uztaisīt rokas un paceļat rokas, viss kaut kas tāds, you know. Un darīt to Ventspilī, tas bija riktīgi forši. It īpaši ņemot vērā, ka bija lērums ar superīgiem māksliniekiem, kas uzstājās. Skutelis bija, viņa bija Ansis, bija Kreisais krasts, bija Fakts, bija... Jā, un mēs katru pieteicām pirms tam uzhaipojam publiku. Un tu vari redzēt, kā manām uz vakara pusi jau tā publika paliek lielāka un lielāka līdz uz kreiso krastu, vienkārši viss ir pilns. That was beautiful. Riktīgi forši ir hip-hop pasākumos vadīt baigi interesanti pieredzi, jā. Vadīs vēl? Nu, ja dos darbiņu, tad es noteikti vadīšu. Skaidrs ministrs, vadītājs. Tais, reperis. Reperis, you name it. Tas ir EV. MCs. Nu, lūk. Mēs atsaldās fīns. Vai vēl kas? Viskas. Viskas. Viskas skaitbarība. Ir iznākusi tava relīze vai būs vēl videoklip? Es zinu, ka tev bija videoklips ar spēku. Videoklips ar spēku bija. Spēks. Vai būs vēl videoklip relīze? Mēs plānojām izlaist kādu videoklipu, bet tagad man ir tāda maza dilema, vai es vēlos taisīt videoklipu krājumam, kur tas ir krājums, tas pat nav albums vēl. Tā kā pēc maniem sanētēm albums ir tā kā vēl milzīgāks darbs, kas jāiegulda. Ir ideja, baigi gribētos uzfilmēt, piemēram,
policija brauca video klipu, teiksim. Tas tā, būtu. Tas baigais bangers. Tas būtu. Uf, šādās punkts uz viņu. Ej, paldies. Man ļoti patika jūs abu pantajā. Es ilgu laiku nebiju dzirdējis punktu zier tādā skanējumā. Tā kā tas man likās baigi spēcīgi. Yes, sir. Japs, jā. Yes, sir. He brought his A-game, jo. Kā jūs nonācāt līdz tajai dziesmai, tas bija beats vispirms? Vai tur tās? Jo tāpēc, ka tur ir policijas sirēnas skaņas tajā beatā. Un jau sapudēt, vai tās skaņas bija tur, vai tika uzrakstīts par policiju, un pēc tam tās skaņas tika ieliktas tur iekšā. Vispār man tas ir viens no visinteresantākajiem gabaliem tajā relīzē. Nu, skaidrs, nerunājot arī par pārējiem, bet tas tieši man subjektīvi. Jā, tā kā jautājums. Ok, bija tā, ka Oriole bija studija vienu brīdi kaut kur Rīgā, un mēs... Kaut kur Rīgā. Jā, un mēs aizgājām pie viņu, un es regulāri braukt pie viņa, lai mēs strādātu, un viņš vienu dienu man lūk parāda šo te bītu, kas ir policijas brauc bītus, un rēķini tas ir... tur vēl ir ne switch, bet daļa, kur nomainās bungas vēl pa vidu. Tas tikai tika ielikts pēc tam. To es iedvesmojos no... es iedomājos kaut kādu fucking Kendrick Lamar, Good Kid, Mad City, un man bija tāds, jau, mums tas ir jāizdara, un tad mums bija tāds, izdarīsim. Un viņš iedod man to bītu, un mēs sēžam pie viņa studijā, un viņš domāja, par ko rakstīt. Līdz viņš man tāds pazīja, es domāju, bračiņ, kaut kā tur, es nezinu, mēs sākām freestylot, metāt rindas, back and forth, spēcies, policija, brauc, policija, un tam bija tāds, jau, policija, brauc, kaut kas tam līdzīgs, un tam bija tāds, jau, hell yeah, davai, un tad mēs sākām diskutēt tālāk par to tēmu, vai tur vispār ir kaut kas, ko skaitīt, un, protams, mēs nonācām pie secinājuma, ka ir ļoti daudz, kas ko var adresēt saistībā ar policiju Latvijā, un... neko neteikšu intervijā, lai jums ir cliffhangers, jūs varat noklausīties šo dziesmu 2018 krājumi ietvaros Spotify, iTunes Music, Tidal un citos traumēšanas servisos, kā arī YouTube. Jā, un vienmēr sakot, beats radās pirmais, tad mēs domājām, jau, ok, es gribētu feetu paņemt uz šo, man radās tikai pirmais pants vēl. Es iedomājos zirnis bija potenciāls cilvēks, ar ko es gribēju taisīt šo dziesmu, es ja viņi pat sāk kaut kādas runas un tālāk, tas kaut kā vienu bija apstājās, un tam man bija tāds, you know what? Es zinu, kas izklausītos labu šī bīta. Un par šo tēmu vēl, kas varētu kaut ko pateikt. Man liekas, es varētu būt punkts uzī. Jo es gāju pie viņa ierakstīties studiju, un tā kā mēs bijām pazīstams, bija arī tāds cilvēks, kam es varētu tā vienkārši varbūt uzprasīt, tā kā viņš negrib izdarīt šo dziesmu. Nonāca pie viņa studijā, es uzprasīju uz pametiņam konceptu, vai viņš gribētu to darīt, un viņš piekrita, kas man ir milzīgs pagodinājums arī, man šādāds punkts uz viņu. Un tā arī tā dziesma sanās kopā sirēnas tika ielikts vēl pēc tam tikai, jo mani procesi, kā es eju cauri dziesmas radīšanai, ir kompleksi, teiksim tā. Tur viss, kas tiek likts iekšā, tiek likts iekšā un ņemts ārā. Policijas sirēnas tika pielikts klāt tikai pēc tam, beat breaks arī tikai pēc tam, struktūra twistotā arī... jā, kaut kā tā. Īvī ceļi ir neizdibināmi. Diezgan, jā. Īpaši, kad policija brauc. Ok, vēl viens jautājums. Ātrais uz beigām. Ātrais varbūt sapratīs. Karoč, tev Kontraflows padeva ātrākā rap tagu What's up with that? Ko tas notiek? Kā tev sokas? Shoutouts Kontraflovam. Tas... Nu... Teiksim tā, I take my time, ar ļoti daudz projektiem, kas man ir, I take my time. Man Bergs pateica, man liekas, vakar vairāk kārt, ka Ivīt, netupi ar stafetēm, vecīt, nevar tā darīt, tas stafetes ir repertekas, come on, tev jādara tas, man bija tāds, jā, es zinu. Tas pats arī Mārtiņš tāds, nu, kad tu metīsi ārā? Un tad bija random šūks, kas tāds, ej, čau, Ivī, Waterfest, tāds, jo, viņš tāds, el, vecī, man bija tāds, jē, viņš tāds, kad tu taisīsi to repertēgu ātrā, man bija tāds, So, es gribu to nenmal darīt, man joprojām milzīgs drives uz to visu, man tikai galvenais ir tas, ka es kaut ko arī pasaku ar ātriem flowiem. Un tagad es esmu beidzot atēdis, laikam, bītu, uz kur es tiešām gribu to taisīt repertāgu. Tas var vēl mainīties, bet man liekas, ka šobrīd tas beats tā arī paliks. Neteikšu vēl, kurš beatmakers, jo, ja es nomainīšu pēdējā mirklī, man, that's gonna be a pain in the ass. Bez izāka palikšu, es gribu galvenais kaut ko arī pateikt ar to ātru repertāgu. Jo, zin kā, tu var ļoti daudz pateikt vārdus viknītē, kas izklausās ātru, vai kuras latviešu valodā var ļoti ātri izlocīt, bet tu pilnībā neko neteiksim beigās. Hipopotams! Par daudz pasaka.
Ko? Daudz pasaka. Nu, ja hip-hop kontekstā, hip-hop-potams. Hip-hop-potams. Jā, nu, protams, jā. Nu, tur ir hip-hop un pas. Hip-hop-potams. Es esmu hip-hop-hip-hop-potams. Jūs, jūs rap dīķi esat pīles, es hip-hop-potams. Jā, that's up. Yeah, boy. Un tagad strādāju pie tā augšā, uzcepšu viņu un es cerams. Man deadline'iem ir tādas attiecības. Cerams, ka būs augusta beigās vai septembra sākumā. Kad es arī sāku studēt. Legit? Studēt! Bet tu jau nestudēsi rap spēli, vai ne? Studenta paradīs. Meh! You never stop studying the rap game. Protams, ne. No, es studēšu filozofiju. Tā kā, ja jau nebija pietiekami ar to, ka es esmu reperis un es nevaru dabūt adekvātu darbu, es izdomāju aiziet studēt Kāpēc filozofiju. Kāpēc ne, jā? Let's go full in. Fuck it, let's go jo, full retard. Jau, dzīve ir dot... never go full retard, please. Dzīve ir dot mums tikai viena. Dzīve ir atdot tikai vienreiz. Jā, tā kā... Dzer ūdeni, lieto filozofiju. Un es uzdevumu augstumos. Es uzdevumu augstumos. The world's going crazy. Glābiet pingvīns. Glābsim mūsu planētu, draugi. Globālā sasilšana... Nav mīts. Globālā sasilšana nav rīts. Globālā sasilšana nav švīts. Planēta ir pakaļa. Planēta ir šķīvi formā. Atveriet ausis. Atveriet vaigus. Atveriet ledusskapi. Paskatieties, kas tur ir. Oh shit. Paskatieties, kas ir iekšā. Pīs pa seju, nevis narkotikas. Nelieto. Sarikera. Nelieto Microsoft Word. Yeah. Padomā divreiz. Pēc tam pisnā. Microsoft Office. Pistais. Pistācijas. Saldējums. Saldējums? Pistācijas saldējums, atkal jēna garšīgs. Pistācijas saltējums. Pistācijas saltējums. Labāk Uzcep, ir iest pilsētā. Ja pārāk karsts izskā pārā no leduskapi. Šautots visiem tiem džekiem, kas man festivālos ir pienākuši klāt un pateikšu, ka viņi klausās karsts. Liela mīlestība jums visiem uz daudzām sirdīm. Jau šautots visiem, kas ir man jebkad iedevuši 5. Šautauts visiem, kas man ir iedevuši darbu. Šautauts visiem, kas ir atdevuši naudu. Un šautauts visiem, jā, kas nepaliek parādā. Un finally, vismilzīgākais šautauts ir... Karsts! Atbalstījām! Karsts! Paldies! Mums plagu laiks, jā? Jā, tagad mēs varētu ielikt plagu laiks. Droši var iemest plagu laiks. Ivi, plagu laiks! Hold on. Fuck! Tātad, es atvainojos. Tātad, pirmais plaksiet ārā visiem beatmakeriem, kas man palīdzēja šo krājumu. Es gribu pateikt paldies, un es teikt izūkšu savu telefonu, lai es nenokļūdītu. Meklē. Viņam ir iPhones. Jā. Shoutouts. Fuck Apple. Shoutouts Neutro, shoutouts 181H, shoutouts Oriole, shoutouts Oriole, reiz dubultā tev būs. Shoutouts Pragmat, un shoutouts Niklāvam. Shoutouts Neutro vēl vienreiz, tāpēc, ka es vēlējos vienkārši to izdarīt. Un, jā, yeah, un shoutouts visiem, ar ko es sadarbojos krājumā, A&B, tas nav ambra, A&B, un tas nav vajag vārdi, Edo One, paldies Elzbetei Vucinai, Martai Ripai, milzīgs shoutouts punkts uz zīpa policiju, brauc jau, oh, šis netīšām uzlika. Ej, jau mēs tagad... Klausamies! Un apricundī nāks vienam, ok, jā. Tātad, shoutouts Pročībari, homies from way back when. Shoutouts Gustavam, manam menedžerim, kurš ir projām tur cerības manī, kaut tagad ir tāds bišķi grūtāks laiks, ņemot vērā, kad hiphops nāk ļoti lēniem soļiem, attīstība arī, bet ej, tā kā Ants teica, kas lēni nāk, tas labi nāk. Shoutouts, wow, šis būs ilgs shoutouts, jūs esat gatavs šiem viskārtībām? Ai, so, shoutouts ir visām studijām arī, kur krāja pieredzi. Shoutouts, trīskārši Oriolē vēl vienreizi. Shoutouts Brīvrunu projektam. Brīvrunu kas? Brīvrunu projekts. Paldies. Un shoutouts manai ģimenei. I fucking love y'all. Shoutouts manai mamai Helenai, shoutouts manai māsai Gintai, shoutouts manam tētam Kārlim. Haha, dubult Kārls. Un shoutouts manai māsai, shoutouts manam kaķim. Ja viņš šito klausīsies, meow! Mē, igaun bija honest tale. Viss kā svecīt. Ej, un paldies jums. Okay. Un šis ir beigas jau podcastam, jē? Yeah? Jā, nu tagad. Es gribēju pateikt, tev bija Samsungs, tev ir
Nē, es to neteikšu. Es atstāšu šo rantu citai reizei. Varbūt labi, ka tā. Hey, let's end on a cliffhanger. Paldies, ja jums šodien bija EV. Paldies jums un paldies Kars par uzņemšanu. Šautās jums. Atbalstiet mūsu Patreonā. Atbalstiet mūsu Patreonā. Atbalstiet visi patroni, jūs arī redzēsiet tūlīt no mums. Knowledge un hip-hops. Redzēsiet, ko mēs darīsim pārējiem, gan mēs bišķi vēlāk parādīsim, bet jūs redzēsiet, kas mums ir burlādē un ko mēs darīsim. Un atceramies to, ka mēs paši attīstam hip-hop kultūru, so ja tu gribi pielikt pirkstu attīstībai, atbalsti Karsts Patreonā, jo viņi šobrīd ir viens no labākajiem hip-hop informatīvajiem, kā nevar teikt īsti tīkliem, bet tie podcasti un informācija, ko viņi dod, atbalstam, draugi. Lūdzu, atbalstam. Yeah, boy. Tā kā, es uz Latvijas hip-hop skatos kā uz tādu vienu lielu, nu nelielu, bet tādu telti, kurā mēs visi esam palīduši zem tās telts apakšā un ārā līst lietas, bet mēs esam tā visi saspiedušies un ir tāds, yeah, šits labs. Yeah. Ev kāds uzliek ansi! Ev piekdienu klāt tusē! Ejam. Un, ko? Es tūsēju? Un ārā gāžu lietas un meteorīti krīt un dinozauri mirst, bet hip-hops paliek dzīves zem šīs tā skaistās baltās telts. Kas par ainu? Yes, sir. Tā kā tā. Pēdējais šautots manai pilspā un šautots manam raksāmiem blokam. Jā, tas rečuks. Loģiski. Davai, paldies. Davai, paldies. Peace!